Rakstīts savus jautājumus, varat viņus latviski rakstīt un teist tālāk var pārtulkot priekš Munthera. Un tālāk jau Munthers runās. So. Okay. Right, hello everybody. Sveicināti visi. Welcome to this morning's lecture. This was originally going to be an all-day lecture in Latvia back in March, and I was on my way to the airport when everything was cancelled due to the corona crisis. Sākotnēji šī lekcija bija domāta kā vesels dienas pasākums par balināšanu un martā. Un, diemžēl, Munthers jau faktiski bija ceļā uz lidostu, kad, diemžēl, sakarā ar Covid krīzi viss mainījās, visi plāni. Because it was supposed to be an all-day lecture, I've had to thin it down to sort of a two-hour lecture. So there will be slides that I will just go over rather than cover because I don't have the time. Un tā kā sākotnēji tā bija domāta vesels dienas lekcija, tad šodien būs tā, ka dažiem slaidiem mēs pārskriesim pāri un neiedziļināsimies viņos, jo diemžēl tagad mēs esam daudz ierobežotākā laikā. Okay, let's get started. Un tad sāksim. There is a change in the face of dentistry, and this change has been going on for some time, where people really, really are concerned with their appearance, and many populations throughout the world are now desiring more and more aesthetic treatments, including tooth whitening. Modernajā zobārstniecībā ir vērojams diezgan ievērojams izmaiņas ar to, ka cilvēki aizvien vairāk ir norūpējušies par savu izskatu, Līdz ar to aizvien vairāk ir šis jautājums par to, kā uzlabot izskatu un zobu izskatu. Not only the color of the tooth is a concern for people, but actually a lot of people find it the actual tooth shade is one of the most important things of an attractive smile. Un tagad ir tā, ka ne tikai zobu krāsa ir svarīga cilvēkiem, bet daudz uzskata, ka skaista zobu krāsa ir pats svarīgākais atraktīvā smaidā. So, even back in 2002, when Gordon Christensen did his study, everybody in America at that time wanted to feel younger and they wanted more beautiful smiles, and that also sort of gave them an improvement in their self-esteem. 2002. Gadā, kad tika veikts pētījums, tad daudzi cilvēki jau tad uzskatīja, ka viņi gribēja izskatīties jaunāki, viņi gribēja, lai viņiem būtu skaists smaids. So, there's been some psychological studies on the tooth color and the whiteness of teeth. Un ir bijuši vairākas psiholoģijas studijas pētījumi par zobu krāsu un par zobu baltumu. In these studies, they found that people were perceived much better for being more attractive, being socially competent. They even thought of these people as more having more intellectual ability when their teeth were lighter. Un kas tika atrasts ir, kad cilvēki uztvēra otru personu kā atraktīvāku, ka viņiem ir labāka sociālā kompetence un pat viņu intelektuālā spējas viņu uztvēra kā labākas, ja šī cilvēka zobi bija baltāki. Additionally, these people also had much better relationship status, you know, they were more happy with their partners. They also assessed the tooth color to be a critical factor in the smile and their self-satisfaction. Un tika novērots, ka šiem cilvēkiem ir, kam ir baltāks smaids, ka viņiem ir lielāka apmierinātība arī ar savām personiskajām attiecībām un daudz labāks psiholoģiskais stāvoklis. No, additionally, sorry, can I just ask everybody to put their microphones on mute? I can hear a baby in the background. Ir lūgums visiem savus mikrofonus uzlikt uz klusumu. Tur ir tāds mikrofoniņš kreisajā pusē vienkārši uzlikt, viņš ir izslēgts, jo var dzirdēt, ka kādam bērns fonā runā, lai visiem būtu vieglāk uztvert.
But maybe Michael or you, Munther, can mute everybody, no? I think Michael will have to do it. I don't have controls. Yes, because then it's safe that everybody is... But then you'll have to... I'll do that, and Munther and Baiba, you'll have to unmute yourselves. Okay. I'll do that now. Okay, I'm on. I'm on as well. Okay, good. All right, let's continue. Turpināsim. So, other benefits to whitening, apart from the improved self-esteem business, is the fact that you can get an improvement in the oral hygiene and gingival health of patients, as well as using whitening as a form of controlling caries and root caries in the older population. Un bez psiholoģiskiem ieguvumiem no zobu valkināšanas iegums ir arī tāds, ka cilvēkam ir labāka orālā higiēna un arī labāks smagana veselības stāvoklis rezultātā, kā arī var novērot kāries un sakņu kāries samazināšanos. Okay. We're going to move on to the causes of tooth discoloration. This may be a little bit of a boring subject, but the actual lecture is entitled to bleach or not to bleach. These will help you answer what cases can be bleached, what cases can't be bleached. Mēs iziesim mazliet it kā garlaicīgai sadaļai par zobu pārkrāsošanās cēloņiem, bet tā kā šodienas tēma ir balināt vai nebalināt, tad sapratni par iemesliem labāk ļaus saprast, ko var un ko nevar izbalināt. Okay. Broadly speaking, tooth discoloration can be divided into intrinsic discoloration, extrinsic discoloration, and internalized discoloration. Tātad, runājot plaši, tad zobu pārkrāsošanās var būt tātad trīs cēloņi, var būt iekšēji cēloņi, ārēji un internalizēts cēlonis. Okay, within intrinsic discoloration, you have a number of causes. One of them is a metabolic cause, something like alkaptonuria, Ehlers-Danlos syndrome, or rickets. This is one of the causes of tooth discoloration. It can give you a purplish-brown discoloration that incidentally can be bleached, but we don't often see these. Viens no iekšējiem cēloņiem būs metaboliskās slimības, kā piemēram rickets slimība un alkaptonuria, kuras dod tādu violetīgi brūnīgu zobu nokrāsu, un viņas varētu izbalināt, bet nu, tās nav bieži novērojams parādības. Inherited causes of tooth discoloration are things like amelogenesis, dentinogenesis, and dental dysplasias. Un pārmantotas slimības būs tādas kā amelogenēze, dentinogenēze, and the last one was... Dentine dysplasia, basically. Un dentine dysplasia, yeah. These cases can be bleached, but really, because there's so much loss of tooth substance with these things, we don't use bleaching, we use restorative techniques to make the shape better and then return the tooth to tooth structure. Šīs parādības ir iespējams balināt, bet tāpēc, tā kā šeit ir novērojams tik liels arī paša zoba materiāla zudums, tad, protams, mēs parasti neizmantojam balināšanu priekštā. Iatrogenic causes of intrinsic tooth discoloration are things like fluorosis and tetracycline. Un pie iatrogēniem iemesliem mēs novērosim tādas cēloņas kā fluoroze un tetracikliņu lietošana. This category in particular can be bleached, even tetracycline, with the right regimen and with the right timing. Un šo kategoriju ir iespējams balināt, un pat tetraciklīna zobus ir iespējams balināt, izmanto pareizo režīmu un pareizo laika intervālu. Although both fluorosis and tetracycline have certain cases which will not bleach, but I can't cover those today's lecture. Gan fluorozē, gan tetraciklīnam ir gadījumi, kurus nav iespējams izbalināt, bet, diemžēl, šajā lekcijā viņš nepaspēs šos gadījumus izskatīt. So a traumatic cause of intrinsic tooth staining are things like hyperplasia, calcific metamorphosis, pulpal hemorrhage, and root resorption. Un pie traumatiskajiem iemesliem būs tādas lietas kā hipoplāzija,
kā kalcificējošā metamorfoze, pulpas hemorāģija, pulpas asiņošana un sapņu rezorpcija. Now, these cases can be bleached, okay, but something like root resorption should not be bleached. Šos gadījumus ir iespējams balināt, bet sakņu rezorpciju nevajadzētu balināt. Pulpal hemorrhage and root-treated teeth are ideal teeth to actually think about bleaching from the inside instead of avoiding things like crowns and veneers. Un gadījumos, kur pārkrāsošanās ir no pulpas asiņošanas iepriekšējais, kur zobs ir endodontiski ārstēts, tie būtu labi gadījumi, kur mēģināt iekšējo balināšanu izmantot, un tādā veidā ir iespējams izvairīties no kroņu likšanas šiem zobiem. Aging can be classified as an intrinsic staining. The teeth become darker, they become a little bit more red, a bit more yellow, and these are the ideal teeth to bleach. Arī pārkrāsošanās, kas saistīta novecošana, arī ir ideāla priekš tā, lai varētu viņu balināt. Tad mēs novērosim, ka šie zobi paliek tā kā dzeltenāki, tā kā sārtāki un ļoti labi balinās. Now, an idiopathic, an unknown cause of tooth intrinsic tooth staining is a condition known as molar incisor hypermineralization. Un pie idiopātiskiem cēloņiem, tas ir nezināmas izcelsmes gadījums, ir tad, kad mums ir molāra incizīva hipomineralizācija, kad arī mēs novērojam pārkrāsošanos. Now, this condition involves hypomineralization, so generally I don't recommend whitening these cases, but more restorative treatment. Tā kā šie stāvokļi ietver sevī hipomineralizāciju, viņš neieteikt šos gadījumus balināt, bet izmantot labāk kādu veidu restoratīvas tehnikas. This condition actually affects not only the incisors, but also the first molars upon the eruption of those teeth. Un šie ir stāvokļi, kas ietekmē ne tikai incizīvus, bet arī molārus, kas parādās jau šiem zobiem pie izšķilšanās. Now, when we look at extrinsic discoloration, you can have a direct form of extrinsic discoloration and you can have an indirect form of extrinsic discoloration. Ja mēs runājam par ekstrinsiskiem, tas ir ārējiem faktoriem, tad mums var būt tieši un netieši faktori. Things like tea, coffee, red wine stains, vegetables, plaque, they basically combine with the glycoproteins in the pellicle layer to form the staining directly onto the tooth. Un tātad pie tiešās pārkrāsošanās glikoproteīni saistās aplikumā, un tas ir novērojams pie tādām lietām kā tēja, kafija, tabakas lietošana, vīns, garšvielas, dārzeņi. Tas viss būs pie tiešajiem. Indirect staining involves the product something like chlorhexidine combining with dietary stains to actually cause the discoloration. By themselves, they don't cause the discoloration, but something like Corsodil mouthwash will only discolor by combining with the dietary chromogen. Pie netiešās ir tā, ka kaut kāds konkrēts vielas, viņas pašas konkrēti tieši neizraisa šo pārkrāsošanos, bet saistoties ar ēdiena pigmenti, ēdienu, viņas izraisa šo pārkrāsošanos, kas piemēram ir novērojams chlorhexidīnam. Okay. A third category of staining is internalized staining, where the stain starts on the outside of the tooth and then goes inside through cracks or the loss of enamel or just simply recession of the teeth. Un internalizētā pārkrāsošanās ir tāda lieta, kas sākas ārpusē, bet tad, ja ir kaut kādas, piemēram, traumas, kaut kādas spraudziņas, tad pa tām šīs krāsvielas nokļūst zobu iekšpusē. Whitening or bleaching is particularly successful when you have a cracked tooth straight across the middle, a small hairline crack, which is stained. You can use some whitening, but then you'll have to seal it to prevent the staining going back in. Ļoti labi darbojas balināšana šādos gadījumos, kur, piemēram, ir kāda
kāds lūzuma līnija, ko jūs redzat zombā, un balinot šis, šī pārkrāsošanās ļoti labi izbalināsies, tikai pēc tam jāatcerās, ka šīs, šīs lūzuma līnijas būtu pēc tam jāizīmogu. Caries and restorations also cause staining, especially the fact that when you have arrested caries, it picks up stains chromogens from the mouth into incorporate it with the remineralization process. This is not amenable usually to tooth whitening. It has to be restoratively dealt with. Arī kāries un plombas, protams, arī izraisa pārkrāsošanos. Tad, kad kāries tiek apstādināts, tad viņš daudzkārt pārkrāsojās un kļūst tumšāks. Un šādas pārkrāsošanās nebalināsies labas, tās tam jātiek galā ar, ar plombēšanu. Restoration such as amalgam can cause staining. It's within the tooth. Whitening will not deal with this. You will have to remove the restoration and work from inside for these sort of cases. Un amalgams plombas arī izraisīs pārkrāsošanos, un tās šī pārkrāsošanās no ārpuses nebalināsies, līdz ar to pie šiem gadījumiem šī plomba ir jāizņem ārā un no iekšpuses jātiek galā ar šo problēmu. Another area of problem staining is the medicaments we use in root canals. And if you have anything that contains silver and things like that within it, in the medicaments, it can cause staining, especially around the enamel dentine junction. Un, protams, arī kanāla pildāmie materiāli, jo īpaši tādi, kur medikamenti, kuri satura sudraba daļiņas, izraisīs zoba pārkrāsošanos, jo īpaši izteikti tā būs emāls dentīna savienojuma vietā. These will have to be cleaned as part of the internal bleaching procedure, physically cleaned to actually make sure the tooth will whiten. Un lai būtu droši, kad zobs izbalināsies, tātad šajos gadījumos, kad veic iekšējo balināšanu, tad ir fiziski vispirms jāaizņem šie pārkrāsošanās, un lai būtu droši, ka tas tālāk balināsies. Okay, so I will show you some cases here. This is amelogenesis. As I said, these teeth are very broken down. We're not going to whiten these teeth. We are going to restore these teeth. Pirmais, ko mēs redzam, ir amelogenēzes gadījums, kur, kā redzam, zobi ir stipri pārkrāsojušies, bet tā kā ir tik liels zoba zudums, zoba materiāla zudums, tad mēs viņus nebalināsim, bet atjaunosim ar restauratīvām tehnikām. Tetracycline and fluorosis, both these can be bleached. However, I will have to say that if the staining is up here, it's more difficult to bleach. This will take months worth of bleaching. Un gan tetracycline, gan fluorosis, ko mēs redzam, abas var balināt, bet jāņem vērā, ka, piemēram, šādā gadījumā, kur pārkrāsošanās ir izteikta pie zobu kakliņiem, šī balināšana būs ļoti ilgstoša, tas var aizņemt vairākus mēnešus. Discoloration caused by fluorosis, something like this sort of brown staining, 80% of the time can just be bleached away. Un šādas fluorozes pārkrāsošanās, kur mēs redzam šādas brūnas pigmentus, 80% gadījumus viņus var izbalināt. This is a case of internal resorption, the pink spot lesion. This is something you do not bleach. This has to be dealt with surgically. Bet mēs redzam iekšējās rezorpcijas gadījumu, kur ir tāda rozā pārkrāsošanās, un to nevar balināt, ar to jātiek galā ķirurģiskā veidā. This is a case of MIH, as you can see the discoloration here. These areas are actually hypermineralized and they are better restored with filling materials. Šeit mēs redzam malāra incizīvu hipomineralizāciju, un šāda veida bojājumi nebalināsies labi, tos labāk ar tiem tik galā ar restaurācijām, ar plombēšanu. This is extrinsic staining caused by chlorhexidine. This can be bleached, but it will not remove the extrinsic stain. It will whiten the teeth underneath them, but it will not remove the extrinsic stain. The best way to deal with this is to do some air polishing. Šeit mēs redzam chlorhexidīnu.
Viņu var balināt, bet ir jāsaprot, ka balināšana nenoņem to pašu ārējo pigmentu. Tas nozīmē, ka pats zobs apakšā izbalinātos, bet šī pati ārēja, šis ārējais pigments ir jānoņem nost ar, ar pulēšanu. So when we're looking at managing tooth discoloration, I always think of bleaching as my first option. Whether it's a small area or a large area of the tooth affected, always bleaching first. Kad mēs runājam par to, ko darīt ar zobu pārkrāsošanos, tad vienmēr balināšana būs kā, kā pirmais variants, ko viņš izskatīs, gan gadījumos, kad ir maz, gan, gan lieli rajoni iesaistīti. In addition to obviously bleaching, you can think about microabrasion and icon treatment. Then we can think about direct composite, direct veneers, and then it gets more destructive as we go down here to crowns. Protams, pēc tam, kā, kā papildus komponents balināšanai, ko mēs varam izmantot, ir mikroabrāzija, mēs varam izmantot icon, kā arī papildināt ar tiešajiem kompozītiem un, un tiešajiem venīriem. Un jau kā lielākus bojājumus radošs variants, tad ir netiešie venīri un kroņi. Let's look at the mode of action when we're talking about whitening. Un aplūkosim, kā balināšana darbojas. We can improve the whiteness by changing the inside color of the tooth. Mēs varam uzlabot zoba baltumu, mainot zoba iekšējo krāsu. That is bleaching. Tā ir balināšana. Now, if we just remove and control the extrinsic stains from the tooth, ja mēs vienkārši noņemam ārējos pigmentus no zoba, we can call that whitening alone. Mēs varam to saukt vienkārši par baltināšanu. So, when you have advertisements that say a particular mouthwash can whiten teeth, it doesn't mean to say it's changing the intrinsic color of the tooth. All it's doing is trying to control or remove extrinsic stain. Līdz ar to, ja, ja tiek reklamēts kāds skalojumais, kurš saka, ka viņš baltina zobus, viņš nemaina zobu iekšējo krāsu, bet viņš kontrolē šīs ārējos pigmentus. We can broadly split the bleaching procedures into home bleaching or in surgery or in office bleaching, and also we can add to this over-the-counter products. Ja mēs skatāmies plašāk, tad balināšana ir iedalīta vairākās kategorijās. Viens būs mājās veicamā balināšana, zobārsta praksē veicamā balināšana, un kā trešo atsevišķi varētu izdalīt produktus, kurus pacienti paši var iegādāties tiešā veidā. So for home whitening, we have a range of between 5 to 16% carbon microperoxide for usually for night use, or we have up to 6% hydrogen peroxide for day use. Un priekš balināšanas mājās pieejamie produkti, ko parasti lieto, ir 5 līdz 16% karbamīda peroksīds, ko lieto balināšanai naktī, un 6% ūdeņraža peroksīds, ko lieto balināšanai dienā. In surgery products are usually based around the 6% hydrogen peroxide or up to 16% carbon microperoxide, but these are usually having some sort of activation, either light activation or chemical activation, where the two products are mixed to be activated there and then. Un priekš balināšanas klīnikā tiek izmantots 6% ūdeņraža peroksīds un līdz 16% karbamīda peroksīds, un tur parasti ir iesaistīta arī kāda veida vai no gaismas vai ķīmiska aktivēšana, kur parasti, piemēram, šie produkti mēdz, viņš mēdz uzreiz samaisīt, un tādā veidā viņi tiek aktivēti. When it comes to over-the-counter preparations, we can divide them into things that actually can bleach, things like paint on and strips and trays within trays that actually have an active carbon microperoxide or hydrogen peroxide product, or we can split them into things like toothpaste, mouth rinses and chewing gum. These merely whiten teeth. Un produktus, ko pacienti var paši iegādāties veikalos vai aptiekās, tie attiecīgi viņus var iedalīt divās daļās.
Viena ir tie, kas tiešām var konkrēti arī balināt, kā piemēram ir produkti, kurus var tā kā uzkrāsot pa virsu vai ir tādas tā kā stripītas, un viņas satura attiecīgi vai nu ūdeņraža peroksīdu un karbamīda peroksīdu, un tātad viņas var veikt balināšanu. Un ir otra produktu grupa, kur ir zūbu pastas un košļājumās gumijas un zūbu skalojumie, kuriem ir tikai baltinošais efekts. So these toothpastes and chewing gum and mouth rinses, they work on stain removal. Un tātad šīs zobu pastas un zobs un smuts skalojumi, viņi darbojas tādā veidā, ka viņi noņem ārējos pigmentus. So let's look at the advantages of certain systems. Apskatīsim, kādas priekšrocības ir konkrētām sistēmām. Home whitening tends to be less sensitivity involved overall and tends to be very effective a form of treatment. Balināšana mājās parasti ir saistīta ar mazāku zobu jūtīgumu un tā ir parādīta ļoti laba efektivitāte. Another name for in surgery whitening is power whitening, and this has the advantage of very rapid tooth whitening and you don't ever ingest any of the gel. Un klīnikā veicamā balināšana ir saistīta ar ļoti ātru un spēcīgu zobu balināšanu. Viņi paliek daudz ātrāk balti. Un šo gēlu, kurš tiek uzklāts uz zobu, nekādā gadījumā nedrīkstētu pacients norīt. Over the counter preparation, they're less expensive and you don't need to visit the dentist. Un šie pāri lētēji dabojamie produkti, tie ir lētāki un pacientiem nav vajadzības iet pie zobārsta. The disadvantages, they're not, home whitening is not always predictable and can take weeks. Runājot par trūkumiem katrai no šīm lietām, mājās balināšanai rezultāti nevienmēr ir iepriekš paredzami un dažkārt tas var aizņemt vairākas nedēļas. With power whitening or in surgery whitening, you have a greater sensitivity. In the old days, we used to have the problem of burning of the gums because of the higher concentration. And also, the shade seems to regress much quicker than home whitening. Balināšana klīnikā parasti ir saistīta ar lielāku jūtīgumu. Iepriekš arī bija novērojams tas, kad smaganas tika dažkārt apdedzinātas. Un daudz biežāk ir arī novērojams tas, ka krāsa regresē. Over the counter preparations, they're not really very effective. They can have high concentrations sometimes of products that can damage the tooth. For instance, they may have citric acid in them. Un pārlētēji dabojamie produkti, ko pacienti paši var nopirkt, parasti nav tik efektīvi. Un viņi varētu būt arī dažkārt kaitīgi zobiem, jo dažos, piemēram, ir citronskābi. I'll just quickly go over whitening toothpaste. They have three different types, basically. There's an abrasive type, there's a chemical type, and there's an optical type. The abrasive basically uses a light of hydrated silica sort of type of abrasive to remove the surface stain. The chemical works chemically. The optical effect works by laying down things like blue covering, whereby it causes the reflection of the light to be different to make the look to make the tooth look optically whiter. Un īsumā apskatot baltinošās zobu pastas, viņas iedalās trīs grupās. Viena no tām ir abrazīvā, kura vienkārši abrazīvās daļiņas nodabū nostos pigmentus no zobu virsnes, ir ķīmiskā grupa. Un ir optiskā grupa, kur faktiski, kas notiek, ir zoba virsmas uzklājās kaut kāds līdzeklis, kurš rada to, ka gaisma no zoba tiek atstarota citādā veidā, teiksim, ka tas ir kaut kas zilu saturošs produkts. So, the bleaching indications, just to summarize, we have generalized staining, fluorosis, calcific metamorphosis, which I'll show you later. We have things like internalized stain, tetracycline in most cases, aging, smoking and dietary stains, traumatic pulpal changes, all these can be bleached. Runājot par to, kādas indikācijas tad ir valināšanai,
Tātad mums ir šī vispārējā pārkrāsošanās, mums ir fluoroze, mums ir kalcificējošā metamorfoze, kur vēlāk lektors parādīs. Ir iekšējā pārkrāsošanās, tetraciklīna zobi, novecošana ar smēķēšanu un ēdienu pigmentu pārkrāsošanās un traumatiskas pulpas izmaiņas, tas tās visas lietas, ko var balināt. We also have to use bleaching in cases sometimes before we do restorative treatment, so that we can choose the light and the color of the teeth generally before we put, say, veneers or crowns or something in on teeth. But also sometimes we have to use them after restorative treatment. Un dažkārt mēs balināšanu izmantojam pirms mēs veicam restoratīvu ārstēšanu, piemēram, kad gadījumos, kad liekam plāksnītes vai kroņus, un tad mēs veicam balināšanu pirms tam, bet ir gadījumi, kad ir vajadzīgs veikt balināšanu pēc restoratīvās ārstēšanas. In this case, this patient had some crowns and bridges at the front, and these posterior teeth, the canine and premolar teeth, didn't look nice, so we had to bleach these teeth alone, leave these teeth alone, because they don't bleach anyway. We bleach these to match the color of the restorations. Piemēram, šeit ir gadījums, kad ir pacients, kuram ir uz priekšzobiem ir kroņi, un sānu zobi, kā redzams, ir tumšāk un pārkrāsojušies. Tātad tika veikta balināšana, kur priekšējie zobi netiek aiztikti, un tiek balināti šie pārkrāsojušie sānu zobi. So the contraindications to bleaching. Un kādas ir kontraindikācijas balināšanai? The most important one is this one here, a patient that has high expectations. Pirmā un pati svarīgākā ir tā, kad pacientam ir ļoti augstas ekspektācijas. These patients sometimes may never be satisfied with the shade of the teeth. So you have to work out which patient has high expectations, then perhaps offer them things like veneer treatment. Jo ir pacienti, kas kam ir tik augstas prasības, kas nekad nav apmierināti ar savu zobu krāsu, kādu jūs izbalināsiet, un iespējams, ka tādos gadījumos vajag apsvērt iespēju likt plāksnītu šiem pacientiem. These other contraindications, things like decay, periapical lesions, you can tolerate, you can actually deal with these first, and then you can whiten teeth. Gadījumos, kad mums ir karijos bojājumi un periapikāli bojājumi, vispirms tie ir jāizārstē, un tad tālāk jau var turpināt ar balināšanu. If a patient has restorative dentistry, extensive restorative dentistry like crowns, and they match at the moment, after bleaching, they will not match because the crown will not lighten, but the teeth will lighten. So that becomes a contraindication. Gadījumos, kad pacientam ir kādas esošas restauratīvas ārstēšana bijusi, pacientiem, piemēram, ir kroni, ir jāsaprot, ka balinot kroņi neizbalināsies, un tādā nozīmē tā ir kontraindikācija. If the patient is willing to have these replaced, then whitening or bleaching is not a contraindication. Un, protams, ja pacients grib viņus pēc tam nomainīt, tad tas nozīmē, ka balināšana nav kontraindikācija. You have to deal with major cracks and exposed dentine and pre-existing sensitivity before you do any whitening. Un pirms sāk jebkādu veidu balināšanu, vispirms ir jātiek galā, ja pacientam tādas problēmas kā kaut kādas lūzumi, ja ir kaut vaļais dentīns, vai arī ir jau eksistējošs zobu jūtīgums. Highly translucent teeth, they can become much darker if you whiten them, if you bleach them, so you may consider different options there. Ja ir zobi, kur ir ļoti caurspīdīgi, pēc balināšanas viņi var kļūt tumšāk. Tātad priekš tādiem varbūt jāmeklē kāds cits risinājums. We still don't bleach when somebody is pregnant. Okay, there's no scientific evidence for it. However, we still prefer not to do any dentistry on pregnant people, and it can actually make the pregnancy gingivitis worse, even though usually
the bleaching products are actually good for gingivitis. Mēs nebalinām arī grūtniecēm, tas gan nav pat zinātnis pamatots, bet to uzskat par kontraindikāciju. Lai arī parasti balināšana uzlabo smagenu stāvokli, bet grūtniecības gingivītu balināšana varētu padarīt sliktāku. So, let's look at bleaching prognosis and where we have to be a little bit careful about bleaching. Ja aplūkojam balināšanas prognozi, paskatīsimies, kur ir tie gadījumi, kad mums ir jābūt uzmanīgiem. So we have to be a little bit guarded when we have existing sensitivity. We really have to deal with that beforehand. Tātad, ja mums ir pacients, kuram jau ir eksistējošs jūtīgums, mums ar to ir jātiek galā pirms tam un jābūt ļoti uzmanīgiem ar šādiem pacientiem. Also, during treatment sometimes, some people develop quite a problem with sensitivity, so we have to be a little bit guarded with these people. Un ir cilvēki, kuriem balināšanas laikā attīstās zobu jūtīgums, tāpēc ir jāuzmanās ļoti ar šādiem cilvēkiem. If you have severe tetracycline staining, something like a dark gray or blue, especially at the gingival third of the crown of the tooth, they're the cases that you can never predict and they may take a long, long time and may well not totally bleach. Gadījumos, kad ir ļoti nopietni tetracikliņu pārkrāsošanās zobi, kuri ir tumši pelēki vai zili. Jo sevišķi, ja šī pārkrāsošanās ir smaganu trešdaļā zobam, šāda balināšana var aizņemt ļoti ilgu laiku dažkārt. Un var gadīties arī, kad neizdodās izbalināt pilnībā. So, we also look at elderly patients with exposed roots, gray teeth and translucent teeth as teeth that don't always work very well. Tāpat arī nevienmēr balināšana labi strādās gadījumos, ka mums ir vecāki pacienti, kuriem ir vaļējas saknes, kā arī pelēki zobi un zobi, kas ir caurspīdīgi. Just to clarify, it's not the tooth itself, it's the exposed root that doesn't bleach very well. Lai padarītu skaidrāku, tas nav pats zobs, kurš nebalināsies, bet tā ir šī saknes daļa, kur ir vaļēja, tā nebalināsies. You could quite often we consider doing restorations on the root after whitening the teeth to match the color. Ko kādreiz tad var darīt, kad pēc tam, kad ir izbalināts zobs, tad pārklāt šo vaļējo zobu sakni ar plombējamo materiālu. So, let's look at the success parameters. What we have to get right to make sure we are successful in bleaching. Tātad, kādi ir tie parametri, kas noteiks to, vai mēs esam veiksmīgi šai balināšanā? The parameters are if we correctly diagnose the discoloration and what shade of the discoloration was first and also where that discoloration is on the tooth. Šie parametri tātad būs pareiza pārkrāsošanās diagnoze, tas, kāda krāsa ir balināšanas sākumā un šīs pārkrāsošanās lokalizācija. When we look at the correct diagnosis of discoloration, we can see we have 100% success with cases like aging stains, trauma stains, always you are going to whiten these, bleach these teeth. Ja mēs aplūkojam pareizu diagnozi pie pārkrāsošanās, gadījumos, kad mums ir pārkrāsošanās no novecošanas un ar traumu saistīta pārkrāsošanās, kā jūs redzat, ir 100% veiksme šajos gadījumos, un mēs vienmēr tos varam balināt. In cases like brown discoloration, 80% of the time is successful. And in tetracycline, in my experience, I have been successful in 75% of the cases. But please remember that teeth, they can lighten. Doesn't mean to say you get rid of all the banding of the tetracycline. Ja mēs runājam par brūnu pārkrāsošanos, tad novērojams 80% veiksme.
Ja runājam par tetraciklīnu pārkrāsošanos, tad lektoram ir bijusi 75% veiksme šais gadījumos, bet ir jāsaprot, ka šie zobi balināsies citādāk un kaut kāds viegls tons var palikt uz šiem zobiem. When it comes to the parameter of the shade of the discoloration, ja mēs runājam par otru parametru kā pārkrāsošanās tonis, stained teeth tend to change color at different rates, so that aging and fluorosis tends to be much quicker to bleach than the traumatic or tetracycline stained teeth. Tātad pārkrāsot zobi var mainīt savu krāsu, balināties dažādos ātrumos. Līdz ar to zobi, kas ir saistīti ar novecošanu, ar fluorozi, viņi pārkrāsosies ātri, bet zobi, kas saistīti ar traumām un ar tetraciklīnu, pārkrāsosies lēni. And please remember that yellow teeth are very easy to bleach, whereas grey teeth are the problem ones. Un atceraties, ka dzelteni pārkrāsojušais zobi ļoti viegli balinās, atšķirībā no pelākiem, kuri balinās grūtāk. Incidentally, a grey color indicates some sort of pathology, usually either from trauma or it could be from some sort of restorative or dental treatment. Un parasti pelēka krāsa tomēr indicēs arī kaut kāda veida patoloģija, vai nu, ka ir bijusi kāda trauma, vai tas saistīts ar kādām esošām plombēm. Okay. The location of discoloration is also very, very important. Pārkrāsošanās lokalizācija arī ir ļoti svarīga. Stained teeth that are stained towards the incisal edge or towards the incisal edge tend to respond better to bleaching than the ones towards the gingival end of the tooth. Pārkrāsošanās, kas lokalizēta vairāk emālijas incizālajā trešdaļā zobam, pārkrāsosies vieglāk, balināsies vieglāk un labāk nekā tā pārkrāsošanās, kas atrodas gingivālajā trešdaļā. So the side effects of bleaching tend to be things like gingival irritation, soft tissue irritation. You can have an altered taste in your mouth for home whitening. Thermal sensitivity is something that we'll talk about a lot. Chemical burns are not so much of a problem now, but they used to be when we were using higher concentration of bleaching agent. Runājot par balināšanas blakus efektiem, ko var novērot, ir smaganu kairinājums, mīkstu audu kairinājums, varbūt kaut kādas garšas izmaiņas, ja lieto mājas balināšanu. Par termālo jūtīgumu mēs vēl daudz runāsim. Ķīmiski apdegumi bija vairāk problēma kādreiz, kad tika lietotas lielākas koncentrācijas balinātājiem. External root resorption in internally bleached teeth is one of the problems that could be affected by bleaching. Viena no problēmām, ko varam novērot pie balināšanas, ir, kad te, ka veicam iekšējo zobu balināšanu, ka notiek ārējā saknes rezorpcija. So, when it comes to power bleaching or in-surgery bleaching, it's usually some form of either chemical activation or using some sort of light that is involved, whereas tray in surgery, bleaching involves usually just sitting in the waiting room doing this, or we can have a combination techniques whereby we do power whitening first and then continue at home. Ja mēs runājam par klīnikā veicamajām balināšanām, tad viena veida ir, kur mēs veicam balināšanu aktivējot ķīmiski vai ar gaismu aktivējot, kā arī var balināt kapēs, kur pacients ar balinātāju kapē gaida uzgādājumajā telpā. Kā arī trešais veids ir divu veidu kombinācija, kur mēs vispirms veicam sākotnēju balināšanu klīnikā un pēc tam pacients turpina balināšanu mājās.
So the advantages of doing something in the surgery is patients accept it better. There's no issue with tray tolerance or gagging or anything about the taste. Overall, you can do it in one or two sessions, usually inside the surgery, and it can also motivate the patients to continue things at home. Ja mēs runājam par priekšrocībām, kādas ir balnāšanai klīnikā, ir, ka ir pacienti viņus labi akceptē, labi panes viņus. Visā visumā viņām būs vajadzīgs daudz īsāks laiks un ir atredzami rezultāti. Un tādā veidā mēs arī varam labi motivēt pacientu, lai viņš pēc tam turpinātu balnāšanu mājās. Disadvantages are we take much longer inside the surgery doing this. It usually takes more than one session, especially if the teeth are darker. If the patient wants to get the treatment redone, the cost is going to be the same. And we have the problem of dehydration or regression of the shade, especially with the older style, higher concentration materials. Pie trūkumiem šai metodei varētu pieminēt to, ka pats klīnikas laiks ir diezgan ilgs un parasti ir vajadzīgs vairāk kā viena reize. Ja pacients atkal grib vēlreiz to atkārtot, tad tas viņam jebkurā gadījumā maksā tikpat, tā tad iznāk dārgāk. Un īpaši gadījumos, kur izmanto vecākās tās, kur ir ļoti augstas koncentrācijas gēlus, tad notiek liela dehidratācija zobam, un tas līdz ar to ir saistīts ar krāsas regresiju. Now, when it comes to new generation of bleaching products, in-surgery bleaching products, we have something here called Polar Office Plus, which is based on 6% hydrogen peroxide, so it is within the European guidelines for use. Ja mēs runājam par klīnikā lietojumiem jaunākās paaudzes balinātājiem, tad ir tāds, kur ir Polo Office Plus, kurā ir attiecīgi 6% ūdeņraža peroksīds, un tas ir tas, kas atbilst Eiropas Savienības patreizējām prasībām. The advantage of this product is it has a high pH, so it's actually very, very quickly going to be releasing the free radicals to do the whitening, the bleaching. Un ir labi tas, ka šis produkts ir ar augstu pH, un tas nozīmē, ka ļoti ātri notiek šī aktivācija un šie brīvie radikāli ļoti ātri tiek atbrīvoti. You can use it with the light or without the light also. Un to var lietot gan ar gaismu, gan bez gaismas. Now, because it has a high pH, so it has super fast action, that actually reduces the sensitivity during the procedure. The other thing about it, it's very stable, it has a long life because the two parts of the syringe are kept separate until it is mixed in to be applied onto the teeth. Sakarā ar to, ka produktam ir tik augsts pH, tad šī reakcija un darbība notiek ļoti ātri, un saistībā ar to jūtīgums ir samazināts. Tāpat šis produkts ir ļoti stabils, un viņam ir ilgs uzglabāšanas laiks, tā kā viņš tiek piegādāts divās šļircēs, kuras tiek samaisītas tieši pirms aplikācijas, un tas nodrošina to, ka viņš ir ilgi saglabājis, ir ilgs uzglabāšanas laiks. It also has built-in desensitizers, things like potassium nitrate and fluoride that already reduce the sensitivity in that way too. Un pašā produktā iekšā jau ir desensitātori jūtīgums samazinošas vielas, kā piemēram kālija nitrāts un fluors. The other advantage is we don't actually have to have protection for the gums anymore, like in the old days where we used to have protection for the gums and we put the bleaching product on. We just put the bleaching product on and we just remove the cheeks and lips out of the way. Un priekšrocība ir tā, ka patreiz ka šim produktam vairs nav vajadzīgs smaganu barjera, ka var uzreiz likt produktu virsū uz zobiem. Vienkārši, ko vajag darīt, ir, kad dabū prom no zobiem vaigus un lūpas. And obviously, in the old days where we used to use these lights on individual teeth, you don't have the barrier anymore. Un šeit mēs redzam, ka var lietot gaismu, un kad, bet šo barjeru vairs nav vajadzības lietot. You can see some before and after pictures
of some teeth that have been lightened in this way. Un te jūs varat redzēt pirms un pēc fotogrāfijas, kur ir balināts šādā veidā. This is a case of tetracycline staining at the gingival third of the teeth, as you can see here. Un te mēs varam redzēt, kad ir tetracikliņa pārkrāsošanās, kura ir pie smaganas malas vairāk izteikta, kā jūs redzat. So even with one in surgery session, the bottom part of the teeth acts as normal, so they will lighten, but the top part will take many months to actually lighten, but due to the color of these, they can lighten quite substantially. Un kā jūs jau, kā redzat, jau pēc vienas balināšanas tā incizālā daļa ir izbalinājusies, bet šī smagana daļa varētu būt, ka tas aizņem vēl ilgu laiku, kamēr viņi izdodas izbalināt. This case is a tetracycline staining, but it's on the incisal edge of the teeth. Te mēs redzam tetracikliņu pārkrāsošanos, kur ir incizālajā zoba daļā. So you'll see we did this, this is some time ago, this is activating with a laser at the time, but it will do the same with any of the Pola Plus products, they will do the same thing. And eventually, you'll see even after one session, you get some substantial lightening of these teeth. And even though it's tetracycline, it will still work because here, it is very, very thin dentine that we've got to get to. Un šeit mēs redzam, kad pat pēc vienas reizes ir ļoti būtiski šis balinošais efekts. Tai iepriekšā šis gadījums ir veikts labu laiku atpakaļ, līdz ar to tur tika izmantota lāzera balināšana, bet tas pats būtu novērojams arī ar tiem patreizējiem balinātājiem, kādus lieto, kad un šī incizālā daļa tika labi balinās, tāpēc, kad tur ir ļoti plāns dentīna slānīks, līdz kuram ir jātiek. So let's look at home bleaching now. Aplūkosim tēt mājas balināšanu. The advantages are it's very simple, it's very fast to use. It should take very little time clinically for us to administer and monitor. Should be lower cost to the patients, and the patients bleach at their own pace. And whitening is usually, or bleaching is usually seen within days. Aplūkosim, kādas priekšrocības ir mājas balināšanai. Tā ir ļoti vienkārši, un to var ātri lietot. Klīnikā ir ļoti mazs laiks vajadzīgs, un pacienta izmaksas ir zemas. Un pacienti var balināt paši savā tempā, un jau dažu dienu laikā mēs redzēsim šo balinošo efektu. This advantage is, obviously, the patient has to take, they have to comply. So if they don't comply, the actual color change doesn't happen much if they're not wearing it. So that is a problem. And also some patients find it a little bit gaggy and they can retch as a result of the wearing the trays. Un pie trūkumiem varētu pieminēt to, ka, protams, pacientam jāsadarbojas un tad reāli arī to kapu ir jānēsā, jo mazāk viņi nēsās, jo arī mazāk tā krāsa pārmaiņa būs novērojama. Kā arī dažiem pacientiem nesājot šīs kapas, varētu būt kaut kāds kaut kas uz zemšanas refleks pusi. So let's look at a case here whereby this young lady had darkened upper left central incisor, darkened canines, and after investigating that there was nothing pathologically wrong with these teeth, there were simply calcific metamorphosis, whereby trauma happened to the tooth, it lays down new reactionary and secondary dentine and causes the color to become like this. Šeit aplūkosim gadījumu, kur šis kalcificējošās metamorfozes gadījums, kur jūs redzat, ka incizīvs un kanīni ir tumšāki un pēc pārbaudas zobiem nekādas patoloģijas neatrada. Un kas ir noticis, ir, ka pēc kādas traumas zobam notiek pastiprināta sekundārā un terciārā dentīna nogulsnēšanās. So what we do here is we whiten these teeth and eventually you can see that the result is really a much better blending, even though it still needs a little bit around the gingival aspect that the patient can continue to do. Un šeit jūs redzat pirms un pēc bildes, un kā redzat, ir labs balinošais efekts panākt,
Varbūt, ka mazliet pie incizāla, pie smagana daļas ir saglabājies šis pārkrāsošanās. This case is, this is before whitening and this is after whitening. So, what has happened here? Un šeit atkal ir gadījums, ka mēs redzam pirms un pēc, un paskatāmies uz laterālo incizīvu, kas ir noticis tur. I would have been in trouble if I had not told the patient that his perfectly matching crown here will no longer match after whitening. Ja viņš pacientam pirms balināšanas nebūtu pacientu brīdinājis, ka kronis, kurš viņam pirms tam perfekti izskatījās un saplūda ar zobiem, ja viņš nebūtu brīdinājis, ka viņš pēc tam izcelsies, tad viņam būtu problēmas. In this case, just to show you that how fillings will not change color. A cleaning effect around them occurs, but a stained filling is a stained filling. You can see it clearly between there and the end result of, even though the teeth have lightened, the filling has stayed the same and will need to be replaced afterwards. Un te ir labs piemērs tam, lai parādītu, ka plombes nebalinās. Tātad mēs redzam, ka zobi ir palikuši baltāki, bet plombe paliek tāda pati pārkrāsojusies. So generally for home bleaching, we're using between 5 to 16% carbamide peroxide. I have to be honest, the majority of the time I prefer to use 10% polonite. That is my gold standard in whitening, in bleaching treatments. Priekš mājas balināšanas var izmantot no 5 līdz 16% karbamīda peroksīdu. Un viņš grib būt godīgs, viņš pārsvarā gadījumu izmanto 10% polonite, to, kur lieto uz nakti. If for whatever reason the patient can't sleep overnight in trays, then I will consider pola day for 6% wear every day. Ir pacienti, kuriem varētu būt grūtības gulēt šīm kapēm, tādiem pacientiem viņš ieteiks 6% ūdeņraža peroksīdu, ko nēsāt kapu pa dienu. Please remember that this product is only used for a maximum about an hour and a half a day. Lūdzu atcerieties, ka šo produktu var lietot maksimums stundu vai pusotru stundu dienā. I will talk about tray design in a little while anyway, so I won't mention it here too much. Mazliet vēlāk, ka viņš runās arī par kapju dizainu, šeit viņš patreizajā brīdī pie tā neapstāsies. My routine for patients is overnight use for or 2 to 4 hours per day if they're using the carbamide peroxide. If it's the hydrogen peroxide, it's one and a half hours a day. And it's usually done for between 2 to 6 weeks worth of bleaching. Un tātad, ja, ko pacientiem iesaka, tad, ja tas ir karbamīda peroksīds, tad tas ir attiecīgi uz nakti. 2 līdz 4 stundas, un ja tas ir ūdeņraža peroksīds, tad attiecīgi pa dienu stundu līdz pusotra, un garums būs 2 līdz 6 nedēļas. For tetracycline cases, 10% carbamide peroxide anywhere between 2, 4, 6 months, something like this, and every night. Gadījumiem, kad ir tetraciklīna zobu, tad attiecīgi 10% karbamīda peroksīds uz nakti 2, 4 vai pat 6 mēnešus. Jā. Do you bleach one single arch or both at the same time? Everybody is different. Kā darīt, balināt vienu vai abus žokļus vienlaicīgi? Ir dažādi gadījumi. People say there is better compliance when they do single arch because they see the difference between the top and the bottom, so they're more encouraged to continue to do with the bottom. Cilvēks saka, ka ir labāka sadarbošanās, tad, kad balina vienu žokli, tāpēc, ka tad labāk var redzēt to atšķirību un progresu pacients. They say it's also reduced sensitivity because only half the teeth are involved. Un mēdz teikt arī, ka ir mazāks jūtīgums, tāpēc, ka mazāk zobi tiek tanī brīdī apstrādāti. Personally, I like double arch bleaching because it's quicker. It's usually no problem with compliance.
I don't have to see the patient as many times in the surgery, and it's less cost to the patient. Bet viņš pats pārsvarā lieto abus žokus balinu vienlaicīgi, jo šī procedūra tad ir rezultāti ir daudz ātrāk, pacientiem mazāk laika jātērē klīnikā, viņa uzturē nav redzams problēmas ar pacientu sadarbību, un tas arī izmaksā mazāk. So, as I was mentioning, there's polidate, which is hydrogen peroxide, and there's polonite, which is either a 10% or a 16% carbon microoxide. Un kā viņš minēja, tā tad ir piemēram polidate, kas ir ūdeņraža peroksīds, un polonite, kas ir vai nu 10 vai 16% karbamīda peroksīds. I just want to go through this case with you, whereby this particular tooth is slightly more stained than the other teeth. Viņš iziet savu šiem gadījumam, kur viens zobs ir mazliet tumšāks nekā pārējiem. Again, this is caused by trauma. We check it out by taking an x-ray and checking to see. You'll see in these cases, there is no pulp chamber. It is calcific metamorphosis where it is all obliterated by laying down of secondary dentine. Un šis gadījums atkal ir šīs kalcificējušās metamorfozes gadījums, kur ir bijusi trauma, ir veikti periapikālie rengeni, kur nekādas patoloģijas neredzams, bet redzams tas, ka zobam praktiski nav pulpas kamera redzama, jo dēļ sekundārā dentīna nogulsnēšanās tā ir aizaugusi ciet. The tooth is not dead. Bet zobs nav nedzīvs. And does not need a root treatment. Un viņam nav vajadzīga kanāla ārstēšana. What we do in this case is we put a tray on there, we mark it so that we are only dealing with whitening to that tooth first. Because if it doesn't change, then you're going to, if you bleach all the teeth at the same time and that doesn't change, it will get worse for the patient. Un tātad mēs uztaisam kapi, kur mēs atzīmējam to zobu, kurš ir tumšāks. Ja mēs uzreiz sāksim balināt visus zobus kopā, tad tas, kas notiks, tad šis tumšākais zobs izskatīsies daudz sliktāk. Tāpēc es pirms izbalinu to tumšāko zobu. Once it starts to bleach, then we bleach the other teeth. Un tajā brīdī, kad mēs redzam, kad šis tumšākais zobs ir sācis balināties un paliek gaišāks, tad turpina ar visu zobu balināšanu. And then, obviously, you get a very good result at the end. Un kā jūs redzat, tad galā mums ir ļoti labs rezultāts. This is another interesting case where we have trauma affecting three teeth. This is also some trauma here, but this is trauma when the lady was quite young. These teeth all have not died, but they just changed calcific. It's called, again, calcific metamorphosis. Šeit atkal ir interesants gadījums, kur sievietē ir ietekmēta trīs zobi, un atkal tas ir kalcificējušās metamorfozes gadījums. Zobi nav nedzīvi, bet vairākus gadus atpakaļ šie sievietē ir bijusi trauma. You can see here, we have started to whiten these teeth alone, and we have also restored this tooth here, and eventually, by the end, we actually finished everything to look nice, and also we placed some composite fillings just on the top to make the teeth look nicer because the lady was getting married. Un šeit mēs redzam, ka ir skaists gala rezultāts no sākuma, tātad tika izbalināti šie trīs tumšākie zobi, tika pieplombēts tas nolūzušais stūris, kā arī apakšokļa zobiem incizālās daļas tika pārklātas, lai būtu maksimāli skaists estētiskais rezultāts, jo sieviete grasījās precēties. Okay, I think we better take a break there because some people might be getting tired. I've spilt my water, as you probably saw earlier, so I need to get some more water and then I'll see you back in 15 minutes. Un tagad doma ir uztaisīt 15 minūšu pauze. Lektors varēs dabūt ūdeni, jo jūs varbūt ievērojat, viņam izlīja ūdens, un tad tālāk varēsim turpināt pēc 15 minūtēm. Thank you.
Can everybody see my screen again? Yes. Yes, I can see it. Good. Yeah. Here we go. Okay, so for the next part of this lecture, we are going to continue with what we do with home whitening. And one of the important things I found over the last 25 years that I've been doing this is things that have changed over time. One of the most important things is the design of the tray. Šo lekcijas daļu mēs tālāk veltīsim runāšanai par mājas balināšanu un ko gribētu pastāstīt, kas, ko viņš ir sapratis par šiem pēdējiem 25 gadiem, ko viņš ir balinājis, kad ļoti svarīgs, kas ir mainījies, ir kapju dizains. So, about 15 years ago, something like that, I decided I was going to make my own trays. And I sat down and tried to play about with different designs and then came up with this, what I call a double border tray design. Kādus 15 gadus atpakaļ viņš izlēma, ka taisīs savus kapes pats. Un viņš izmēģināja dažādu veidu dizainus un tas, pie kā viņš apstājās, ir dubulto malu dizains. The idea is to actually let the bleaching agent work without being diluted too much by saliva. Un ideja ir tāda, ka lai balinošais līdzeklis var darboties neizšķīstot pārākas iekalās. And also, I wanted to make sure that the design of the tray doesn't affect the rest of the mouth and be as minimal as possible. Viņš gribēja arī, lai dizains būtu pēc iespējas minimāls, mazāks un neiespaido pārējo mutes daļu. So what I started to do is I started to cut a post, like a post-dam type of groove. You know when, I don't know if you remember, but I'm old, I had to make all my own dentures for my patients. Un tas, ko viņš sāka darīt, ir apstrādāt modeļus tādā veidā, kā mēdz darīt priekš platītēm. Varbūt, ka daži nezin, bet viņ, tā kā viņš ir gana vec, tad viņiem savulaik tas bija pašiem jādara. On a full upper plate denture, we have to cut the model to a groove inside the model right across the palate. Jo savulaik, tā kā taisīja pilnu augžokļu platīti, tad veidulī bija jāiegriež tāda tā kā rieva pāri visai, visām augslējām. So I used this idea to cut a groove around each tooth individually, around the gingival area of each tooth individually on the buccal and the palatal also and the lingual sides. Un šo ideju viņš tad izmantoja savām kapēm, ka uz veiduļa viņš pie smaganas izgrieza šādu riebiņu, gan bukālajā, gan palatinālajā vai lingvālajā daļā. Obviously this is done on the model, not on the gum of the teeth. Protams, ka to dara uz modeļa, nevis uz smaganām. Okay. So we cut it and we use the tray, we use it without scalloping like you saw some of those trays that I showed you earlier. We cut it just above the free gingival border by about 1 millimeter, so it doesn't go up high on to the area and it doesn't affect the comfort of the person who wears it. Un ko viņš dara, viņš negriež tās rieviņas, kādas jūs tur pirms redzējām, bet tieši mazliet virs brīvās smaganas malas. There's no need for any reservoirs. Un nav nekādas vajadzības pēc rezervāriem. In the old days, we used to use reservoirs to think that they will keep a lot of bleaching product on top of the next to the buccal aspect of the tooth. But really, the research has proven there is absolutely no need for reservoirs except in certain cases. Un tu ir parādījuši pētījumu pēdējā laikā, kad vajadzības pret šiem rezervāriem nav nekādas, jo kādreiz bija doma, ja maksimāli daudz šis līdzeklis būs tajā bukālajā daļā,
ka būs lielāks efekts, bet pētījumi rāda, ka tas nedod nekādu papildus efektu. Izņemot, ir daži gadījumi izņēmumi. I'll explain about those cases later when we talk about sensitivity. Par šiem gadījumiem viņš pastāstīs vēlāk, ka mēs runāsim par jūtīgumu. Okay, so let me explain to you on the model what we do. Viņš lai paskaidros uz veidu, ko dara. So I'm cutting like a post dam here around the neck of each tooth, on the outside the buccal and the palatal aspect with a rose head burr on the model. Un kā jūs redzat, tad ar bori uz modeļa viņš apkārt katram zobam pie smaganas izurb tādu mazu rieviņu. So then when we make the tray. Un tāpēc tad, kad mēs taisam kapi, we have an outer border. Mums ir šī ārējā mala. And we have an inner border. Un mums ir iekšējā mala. Hence the two border design. Un tāpēc tiek saukts par divu malu dizainu. So what you have here is very comfortable, very thin material, about 1 millimeter, 1.5 millimeter semi-permanent thickness of the blank that we use. And you have, it just does extend just past the gingival aspect of the tooth, and then it has a border on the outside and the border around the neck of the teeth. Un tātad jūs redzat, ka ir tātad apmēram milimetru virs tās brīvās smaganu malas ir ārējā robeža un ir ļoti plāns šis materiāls un pārklāja visu šo vietu. This ensures that the patient has a very comfortable top and bottom tray to wear and they can get on with it very easily and bleach at the same time. Un tas dod to, kad pacientam ir ļoti komfortabla sajūta, viņu nēsājot, un viņš var nēsāt tāpēc vienlaicīgi abas kapes. This design is also very good to stopping that saliva going in and stopping the bleaching product from going out onto the gums as well. Un ar šo dizainu tiek ierobežots tas, kad viena lieta, pats balinošais materiāls neizkļūst ārā mutas dobumā, un no otras puses sieklas arī neiekļūst iekšā un neatšķaid šo balinošo materiālu. Now you might say, where am I going to put the bleaching agent? There's not enough space here. Kāds varētu jautāt, kur tad es likšu to savu balinošo materiālu, man nav gana daudz vietas priekštā. But really, the new generation of bleaching agents, such as Pola Night or Pola Day, they work on something called thin film chemistry. So they only have to cover a very thin layer of the tooth to work. Bet tagad jaunākās paudzes balinātāji strādā pēc principa, kas ir tā kā plānā slānīša ķīmija. Un tur pietiek ar ļoti plānu šī balinātāja slānīti, lai viņš iedarbotos, kā piemēram Pola Day un Pola Night darbojas šādā veidā. In fact, when I actually tell my patients to put the bleaching product in, I actually get them to put it from this area here of the tray, the inside, on the facing of the tooth that way, and they will only load it to about a third across that space. Un līdz ar to, kad viņš liek saviem pacientiem likt iekšās to balinošo līdzeklu, tad, kur viņš rādīja no tās vietas, līdz pat kādai varbūt tikai trešdaļai no tās daļas. So when they've loaded it on the inside of this tray, on the a third across here, when they put it inside, you'll see that the bleaching product will rise up that way. And what happens is I encourage the patients to actually push across these areas to spread it from the outside so that it covers all the tooth itself. Tātad pacients būs ielicis to balinošo līdzekļu tajā treja iekšpusē gingivālajā daļā, un pēc tam jau atkal, kad tiek likts iekšā, incizālajā daļā piedodiet, un tālāk jau, ka viņš tiek likts iekšā, viņš viņus iedrošina pēc tam arī tā kā piespiest un no ārpuses to kapi, lai materiāls izplatās pāri visam zobam. Let's talk a little bit about sensitivity, the most important side effect of bleaching.
Mazliet parunāsim par jūtīgumu, kas ir pats svarīgākais blakus efekts balināšanai. Tooth sensitivity can be a chemical reversible pulpitis. Tātad zobu jūtīgums var būt vai nu ķīmisks atgriezenisks pulpīts. Or it can be actually caused by mechanical pressure from the tray. Vai arī to var izraisīt mehānisks spiediens no kapas. You can also get gingival irritation. Mums var būt smagans kairinājums. That can be caused by mechanical tray pressure, overextension of the tray. Un to var izraisīt mehānisks kapes spiedums. Or it can be due to too much bleaching agent coming out from the tray onto the gums. Vai arī to var izraisīt tas, ka ir pārāk daudz balinošais materiāls, un līdz ar to viņš izspiežās ārā un kairina smaganas. So let's just go back. Iesim atpakaļ. So now you understand why this design is going to be good, because it limits the extension, it limits the excess that comes out, and also the loading is very small, so you're reducing all these factors. Un pēc tā visi jūs saprotat, kāpēc šis dubulto malu dizains ir tik svarīgs un labs, jo līdz ar to gan ir mazs spiediens uz smaganām, gan arī jūs liekat maz materiālu, un viņš netiek ārā un nekairina smaganas. So, let's look at gingival sensitivity first. What happens when we get gingival sensitivity? What do we do? Aplūkosim, kas notiek, ja mums ir smagan jūtīgums. We can trim the tray back, but only if you're using a different tray design to what I've said, suggested, because the way I've suggested that, you don't need to trim the tray back there. That is the minimum you can get away with. Viena lieta, jūs varat apgriezt īsāku savu kapi, bet tas attiecas uz tādu kapju dizainu, kas nav tāds kā lektors stāstī. Ja jums ir tāda veida dizains, kam ir šīs dubultās malas, tad nav pēc tā vajadzības, jo tas jau tā ir minimāls. You can reduce the loading of the bleaching material if they're putting too much in. You can reduce that so that it doesn't come out on the gums. Otrs, kad pacients var samazināt to balinātāju daudzumu, ko viņš liek iekšā kapē, un līdz ar to mazāk balinātājs tiks izspiests ārā un nekairinās smaganas. Sometimes you have to consider a different tray design. Un dažreiz jums jāapsver iespēja taisīt cita dizaina kapes. The reason for this is there are about, in a study, there was about 18% of the population that just by wearing the tray caused sensitivity without any bleaching agent inside it at all. Jo ir bijis pētījums, kas rāda, ka 18% populācijas rodas smagana jūtīgums pat nekādu balinātāju neliekot iekšā kapē, vienkārši no tā, ka kapi kā tāda atrodas mutē. For those cases, we go back and consider using the reservoirs, because the reservoirs don't pinch the teeth like this tray does, because this tray is very tight fitting, a reservoir is looser fitting, so it has less of an impact, we can consider those trays. Un tāpēc šādos gadījumos tad var izmantot šo dizaina rezervuāri, jo tādā gadījumā tā kapa tik cieši tad nepiegulēs klāt pie šī zoba, jo pēc patreizajā dizaina tad kapa ir tik cieša, ka viņa tā kā spiež uz to zobu. I have to say though, I don't think I've used reservoirs for over 15 years now, since I've done that new tray design for me. Bet jāatzīst, ka viņš pats šādu cita veida dizainu jau 15 gadus nav izmantojis, kopš viņš ir izveidojis šo savu jauno dizainu. Let's look at tooth sensitivity. Aplūkosim zobu jūtīgumu. Now, we said it was a reversible pulpitis. Mēs teicām, ka tas ir atgriezeniskais pulpīts. So we can use two ways to treat it. Un mēs to varam ārstēt divos veidos. We can use a passive form of treatment whereby we just reduce the wearing times. Mēs varam izmantot pasīvu ārstēšanu, kas nozīmē to, ka mēs vienkārši saīsinām laiku, ko pacients nesā balinātāju. Or we reduce the frequency with which we wear the trays, or we just stop for a little while, let the situation get better and then start again. Vai arī mēs varam samazināt biežumu, cik daudz tiek nesāts šis balinātājs, vai vispār pat
uz īsu laiku uztaisīt pauzu balināšanā, jūtīgums pāriet un tad atkal attiecīgi atgriezties pie balināšanas. Or we can do active treatment by using things like fluoride gels or potassium nitrate gels inside the trays. Un otrs variants mēs varam izmantot aktīvu ārstēšanu, kuru ja, kāpēc mēs izmantojam vai nu neitrālu fluorīda gēlu, vai mēs izmantojam kālija nitrāta gēlus. So inside the surgery we can have things like Soothe, which is a product that has 5% potassium nitrate. There's tooth mousse, there's relief, there's a number of different things. Or you can get over-the-counter preparations, things like Sensodyne Pro Enamel, Colgate Pro Relief. Actually, Sensodyne Pro Enamel is probably the best one out of them because it has, I think, the highest concentration of potassium nitrate. Tātad mēs varam izmantot, ja mēs klīnikā lietojam, tad var izmantot sūz, kas ir SDI gels, 5% kālija nitrāts, var izmantot GC tūs mūs vai relief. Otrs var izmantot preparāts, ko pacienti paši var nopirkt, kā piemēram Sensodyne Pro Enamel, kas ir ļoti labs, jo viņā ir visaugstākā šī kālija nitrāta koncentrācija, kā arī var izmantot no Colgate Pro Relief. Now, these are used inside the trays for half an hour or an hour before whitening, before bleaching or after they are taken off. Un šos visus produktus izmanto liekot iekšā kapē uz pusstundu vai stundu vai no pirms pašas balināšanas vai pēc balināšanas. Just to give you an idea of what usually happens, we normally do sort of an initial hygiene visit and we take impressions. Then we can get the patient, if they have no history of sensitivity or there are no indicators of sensitivity in an examination, we go down this path. Un tātad tas vispārējais ceļš, ko mēs daram pēc sākotnējās higiēnas procedūras, mēs noņemam nospiedumus un attiecīgi, ja nav nekāda jūtīguma, pārbaudē nekas tāds neatklājas saistībā ar jūtīgumu, tad mēs ejam to ceļu, kas ir redzams labajā ekrāna pusē. So if there are no indicators during my examination, i.e. there's no sensitivity, i.e. there's no sensitivity when I'm blowing the 3-in-1 syringe on the teeth or when I'm just checking with a probe, there's no sensitivity around the neck of the teeth, then that counts as normal bleaching regimen. We go down the normal route. Tātad, ja pārbaudot vai nu pūšot ar gaisu vai arī vienkārši pārbaudot ar plombi, zobs neuzrāda nekādu jūtīgumu, tad mēs ejam ceļu, ko mēs saucam par normālo balināšanas režīmu. If, on the other hand, there is history of sensitivity or during the examination I notice that there is some sensitivity issues here, I immediately start the patient on at least 2 weeks worth of use of desensitizing toothpaste at home. Gadījumos, kad pacients ziņo par iepriekšējo vai eksistējošu jūtīgumu vai arī pārbaudē tiek atklāts, kad ir zobu jūtīgums, tad pirmais, ko dara, divas nedēļas pacients lieto desensitizējošu zobu pastu. Those patients I will treat as patients that have pre-existing sensitivity. They are treated differently to normal patients. Un šos pacientus attiecīgi arī ārstēts kā tādus, kam ir jau iepriekš eksistējošs jūtīgums, un tiem ir cits režīms, kādā veidā tiek veikta šī ārstēšana. Unfortunately, we don't have time today to go into that more. Bet, diemžēl, šodien mums nav laika sīkāk apskatīt šo režīmu. Now, for normal patients, normal regimen, if they start normally and then they experience sensitivity, then we will treat them either passively or active treatment, as I mentioned in the slide earlier. Un ja mums ir šie pacienti, kuriem nebija šis iepriekšējais jūtīgums, bet viņu ārstēšanas laikā viņam parādās šis jūtīgums, tad attiecīgi mēs varam turpināt, kā iepriekšējā slaidā tik parādīts, vai ar pasīvu vai ar aktīvu ārstēšanu. Let's look at non-vital bleaching. Un apskatīsim sīkāk nevitālo balināšanu. One of the most important things you have to remember with non-vital bleaching is sealing
the root canal system. Pati svarīgākā lieta, kas jāatcerās, runājot par debitālo zobu balināšanu, ka ir noteikti jānoslēdz sakņu kanāls. And we seal it above the cemento enamel junction. Un mēs to daram virs cementa emālis savienojuma vietas. So above the crestal bone level. Tas nozīmē virs krestālā kaula līmeņa. You don't need an x-ray to see this. Un lai to redzētu, nav vajadzīgs rentgens. All you need to do is measure from the outside, from the cemento enamel junction here to the incisal. Ko jūs darat zobam no ārpuses, jūs izmērat attālumu no šīs savienojuma vietas līdz incizālajai malai. And you then use something like a gauge lidin or an orifice shaper to drill through the root canal system, reduce it so that it goes above that level by taking a measurement from a probe from here to there. Un attiecīgi izmantojot šo izmērītu attālumu, tad jūs attiecīgi to dziļumu izurbjat ārā no kanāla, piemēram ar gauge lidin bori to var izdarīt. Then you seal this area with a glass ionomer, something like Reva self-cure, to close this area so that no bleaching product goes up into the root canal system. Un tad attiecīgi šo vietu noslēdz, izmantojot stikla ionomēru, kā piemēram var izmantot Reva self-cure, lai attiecīgi viss kanāls būtu noslēgts. You also have to change the shape of the pulp chamber here so that you get rid of the pulp horns, because usually if a tooth has died, blood products have stayed inside there and they will cause discoloration. You have to remove it and clean it. Nākamais, kas jums jāizdara, ir jāmaina tā iekšējā kameras forma, jo ja būs palikuši pulpas ragi, tad attiecīgi savulaik tur ir bijušas vielas, kas palikušas pēc asiņošanas, un tās izraisa to pārkrāsošanos, tātad no tā visas ir jātiek vaļā. Then the whole idea of internal bleaching is to place the product inside the pulp chamber, put a little cotton wool pledge it and close it up, and that is internal bleaching, i.e. home internal bleaching, sorry. Un visa šīs iekšējās balināšanas ideja ir attiecīgi, tad jūs šai pulpas kamerā ievietojat balinošo līdzekli, vatīti pāri un attiecīgi noslēdzat ar pagaidu plombi. I normally use 10% carbamide peroxide for this. Parasti viņš lieto 10% karbamīdu peroksīdu priekštā. Now, inside-outside bleaching involves exactly the same preparation, but we leave the pulp chamber open. Tad ir iekšpuses ārpuses balināšana, kas nozīmē to, ka balinātājs ir gan zobam iekšpusē, gan ārpusē, un kavitāte netiek noslēgta. We also make a tray so that the patient puts the bleaching gel inside the pulp chamber and in the tray, so they have an inside and an outside approach to whitening, to bleaching. Un šai gadījumā tiek izveidota kape, un pacients liek balinātāju gan iekšā zobā, gan kapē, un tātad notiek gan iekšēja, gan ārēja balināšana. They basically sleep overnight with this product like this. Un praktiski pacienti tad visu nakti guļ ar šo produktu šādā veidā. Another inside-outside technique involves what's called the closed technique, whereby this time we actually close this with a temporary seal, and so that it's working on the inside and the patient has to only do the outside. So this makes it easier for the patient. Un vēl viens paveids iekšējai ārējai balināšanai ir, ka tomēr tiek noslēgta šī kavitāte, kas nozīmē, ka ir balinātājs iekšā pulpas kamerā, viņa tiek noslēgta. Un pacients vienlaicīgi arī pa nakti nesā šo kapi ar balinātāju no ārpuses. Just while we're here, remember, when you're cleaning this cavity out, you need to clean very well any medicaments from the liners for the root treatment, because they tend to cause a lot of staining around the neck of the tooth here.
Un ko vienmēr jāatceras, kad mēs tīram pulpas kameru, tad noņemt visas paliekas no tā pildmateriāla, kas tur iekšā, jo medikamentiem bieži ir šī pārkrāsojušais iespaids uz, uz šo zoba kakliņu. Un ir svarīgi, jebkuras paliekas noņemt nost. I don't use this technique often now, but I used it before. We have this tooth here that's, don't worry about this crown, this is not my crown, this will be changed, or would have been changed by now. But this is a technique whereby we do an in-surgery, inside-outside technique. Un šeit ir piemērs, faktiski viņš šo tehniku nelieto bieži vairs, bet un otrs viņš gribēja pateikt, ka šis kronis, ko jūs redzat, nav viņa kronis, tad to viņš grasās nomainīt. Un tātad attiecīgi šī iekšējā ārējā balināšana notiek. We remove the old filling from the palatal aspect and we seal just like the normal way and clean out the cavity as I said. Un tātad, kā jau viņš teica, viņš ir izņem plombi no tā zoba, noslēdz kanāla atveri. And then we put the product inside and outside the tooth. Un tad šis produkts tiek ielikts gan zoba iekšpusē, gan ārpusē. And then we can actually have the tooth lightened in this way quite nicely without the patient getting involved at all. Un šādā veidā var ļoti labi izbalināt zobu, vispār neliekot pacientam nekādā veidā pašam kaut ko darīt. I'm going to skip through these slides because you've seen similar things already. Jūs jau esat līdzīgas lietas redzējuši, tāpēc mēs to izlaidīsim. This is a lady that was having orthodontic treatment at a colleague and they noticed that they'd moved this upper left central too quickly and the tooth died. As you can see, it's discolored. Un šeit ir gadījums no kolēģa, kur jūs redzat, ka sievietē tika veikta ortodontiskā ārstēšana un viņa ievēroja, ka acīm redzot, bija zobs izkustināts pārāk ātri un rezultātā viņš ir devitalizējies. So after doing root treatment for this tooth, un pēc tā, kad tika veikta sakņu kanāla ārstēšanas šim zobam. Then the orthodontics had finished. Un tika pabeigta ortodontiskā ārstēšana. But then I used the patient's own retainers, the Essex retainers, to whiten the teeth here, the tooth itself by itself, with just using an Essex retainer and using the inside-outside technique. Un šajā gadījumā viņš lietoja, tad tālāk tika lietot paši pacienti jau esošie retaineri un tika izmantot atkal šī iekšējā ārējā balināšana. Sometimes I get patients that come in and they are going to need new veneers and the tooth next door to it is quite dark. Un kādreiz ir tā, ka atnāk pacienti, kas grib plāksnītes, bet kā jūs redzat, tad zobs kreisajā pusē ir ļoti tumšs. But the patient didn't want the rest of the teeth whitened. Bet pacients negribēja pārējo zobus balināt. So what we do is we did, this is old years ago, we don't use this tray material anymore, but we cut away the areas that we don't bleach. Un kas notiek? Šeit jūs redzat treju materiālu, kādu vairs neizmanto, bet ideja tāda, kad tiek nogriezts nost materiāls no pārējām daļām, kuras nebalinās. And we only bleach the tooth there. Un mēs balinām tikai to zobu, to vienu zobu. So now we've lightened the tooth, now we can go ahead and do some veneers on that other tooth. Un tagad attiecīgi, kad šis zobs ir gaišāks palicis, tad attiecīgi var mainīt šo plāksnītu uz otru zobu. Let's talk a little bit about over-the-counter whitening products. Mazliet parunāsim par šiem pacientu pašu nopērkamajiem produktiem. Throughout the world, there are different things that we can use. There are strips, there are wraps, there are stock trays within trays, and there's also paint-on type of over-the-counter products. Viņi ir pieejami dažādos veidos, vai nu ir tādas tā kā stripītes, vai viņas tā kā nāk jau iepriekš ielādētās kapēs, vai ir tāda, ko var tā kā uzkrāsot uz zobu. Now, there's always a discussion whether over-the-counter products or home-supervised, i.e. home whitening is better.
Un vienmēr ir šī diskusija, kas ir labāk vai zobārsta nodrošinātie šie mājās lietojamie līdzekļi vai tie, kurus pacienti paši var nopirkt attiecīgi veikalos. Obviously home whitening is better. Protams, kad zobārsti nodrošinātie šī mājas balināšana ir labāk. Because when they come to the dentist, we are diagnosing the tooth discoloration, we're diagnosing and eliminating dental disease, such as decay, internal resorption, if the tooth is non-vital, if they have an apical lesion, if they have tetracycline, all these things, a patient will never be able to do this. Ir jāsaprot, ka ja pacients atnāk pie zobārsta, tiks veikta vispārēja izmeklēšana un tiks diagnosticēts gan kāries, rezorpcijas, visas problēmas, kuras vispirms ir jālikvidē, pirms tiek tālāk jau sākt kaut kāda balināšana. And then we can fit a tray that fits closely and we use the most appropriate bleaching material. Un mēs varam izveidot kapi, kura ļoti cieši pieguļ visās malās un attiecīgi izvēlēties vispiemērotāko balināšanas materiālu. Additionally, the problem is when you don't have patients the dentist supervising, a lot of these materials that they're using, they are not safe. Un daudzkārt, ja zobārs to šo procesu nevada, tad pacienti mēdz izvēlēties materiāls, kas nav droši lietošanai. Some people also have these trays from the internet where they make themselves, where they boil and bite. It can cause effect problems with their bites. They can be too thick. Gives them, it may cause excess salivation and it dilutes the product. It makes the gel uneven. It's just totally not comfortable for any use. Un mēs būtu tādas kapas, kuras pacienti iegādājas internetā, kuras viņi paši var taisīt, kur viņš tiek, materiāls tiek uzvārīts un attiecīgi viņu modelē mutē, bet ir jāsaprot, ka tas var izraisīt to, ka šis materiāls ir ļoti biezs un var radīt kaut kādas sakodiena problēmas, un arī šis balinošais materiāls tad var būt, ka būs ļoti nevienmierīgi izplatīts uz zobu un var būt visādi veidi problēmas ar to saistīts. However, there are products that can work for some people. Things like white strips, things like Pola, Illuminate, the paint on stuff, they can give you some nice results even. Bet ir daži produkti, kuri attiecīgi, ko var izmantot un kas dos labus rezultātus, kā piemēram white stripi vai arī no Polas Illuminate materiāls, ko var uzkrāsot pa virsu. But this has been used after they've come to see me and I've diagnosed everything and I said, yes, you can use this as a product. Bet ir jāsaprot, ka ir labais tas, ka šie materiāli tiek lietoti pēc tam, kad pacients ir bijis pie zobārsta, viņš ir bijis diagnosticēts un zobārsts ir teicis, jā, nu, tu vari balināt un tu vari to lietot. Another case here where the same sort of paint-on product has been used and it's had a very successful result. Un šeit ir piemērs, kur ir izmantots produkts, kurš tiek uzkrāsots pa virsu, un kā mēs redzam, rezultāts ir ļoti labs. So, this is one of the products that I'm talking about. This is Pola Luminate. This you can only get from the dentist, though. Un šis ir viens no tiem produktiem, par ko viņš runā šajā gadījumā, kā Pola Luminate, kuru var iegādāties tikai pie zobārsta. Because it contains 6% hydrogen peroxide. Jo tas satur 6% ūdeņraža peroksīda. It has fluoride release. Viņš izdala fluoru. It basically dries on the teeth very, very quickly. There's no need for trays. Nav vajadzība pēc kapēm, un šis materiāls ļoti ātri uz zoba izžūst. But usually we give it to top up or to maintain the whitening for people that have already had whitening done. Bet parasti šo produktu dod gadījumos kā papildus līdzekli, ka, piemēram, pacients jau ir veicis balināšanu, un tad attiecīgi pēc tam vēl mazliet var izmantot, lai tā kā piebalinātu. Okay, so now I'd like to talk about therapeutic uses of whitening trays and whitening agents. Un mazliet tad viņš gribētu parunāt par balinošo līdzekļu un balinošo kapu terapeitisku izmantošanu. So these whitening trays and the carbamide peroxide can be used as an anti-plaque agent. Šīs kapas un karbamīda peroksīds var tik izmantoti kā anti-aplikuma līdzekļi.
You can use these trays to put fluoride in them to treat sensitivity during whitening, or dentine to treat dentine hypersensitivity, and also to remineralize caries and as a caries prevention tool. Jo šais materiāli, šais kapēs mēs, protams, varam likt arī desensitizējošos aģents, mēs varam likt iekšā fluoru, piemēram, lai izmantot priekš karies remineralizācijas. And things like potassium nitrate can be used to desensitize, as we said. That works like almost like a local anesthetic. It actually works on sensitivity by stopping the signals firing to the nerve when it's sensitive. Un šais kapēs mēs varam izmantot, piemēram, kālija nitrātu, kurš faktiski darbojās kā anestētiķis, kas notiek, viņš pārtrauc šo stimulu pārvadīšanu un līdz ar to ierobežo šo jūtīgumu. And things like ACP, acidulated calcium phosphate, can be used as products to treat sensitivity and caries reversal, because it causes precipitation of into the enamel, into the defects, and hydrolyzes to form an apatite. To actually repair the teeth. Un mēs varam izmantot produktu kā, piemēram, ACP, kas samazinās jūtīgumu un dentīnu hiperjūtīgumu, kā arī vienlaicīgi iedarbosies uz kāries, jo tas precipitēsies emalas defektos un hidrolizēsies, lai veidotu apatītu. So we're using it on elderly patients, on special care patients, for orthodontic patients, for caries control patients, to improve gingival health and control sensitivity. Un to mēs varam izmantot tad attiecīgi vecākiem pacientiem, pacientiem ar īpašām vajadzībām ortodontijas gadījumos, lai kontrolētu kāriesu, smagan veselībai un jūtīgumu kontrolēm. So for elderly patients that have reduced manual dexterity, and they have decreased, what happens is they have decreased oral hygiene measures, and there's an increase in plaque levels. Vecākiem pacientiem daudzkārt ir samazināts roku izmantošanas spējas, un līdz ar to viņiem ir samazināta orālā higiēna un paaugstināts aplikuma līmenis. And with the increasing number of medications that these elderly are taking, quite often they have a decrease in the salivary flow, so they have dry mouths. Un ļoti bieži vecākiem pacientiem, tā kā tiek izmantots ļoti daudz medikamentu, tas attiecīgi samazina iekalu izdalīšanos un bieži novērojama sausa mute. And if they have heavily restored mouths, they are more at risk from caries, and especially at root surfaces. This works very, very well. Un arī, ja viņiem ir ļoti daudz saplombēta zobi, viņi ir ar paaugstinātu risku un ir paaugstināts arī kāries pie sakņu virsmās. Un šī attiecīga metode ļoti labi uz viņiem strādā. Patients that are termed special care patients, these have a number of different problems. They can be sort of physical, sensory, intellectual, mental, medical, all sorts of problems. And these patients, they have a number of different factors that make them more at risk. Pacientiem ar īpašām vajadzībām var būt dažādi faktori, kas gan fiziski, gan sensori, intelektuāli, mentāli, medicīniski. Visu faktoru apvienojums. Un viņiem ir paaugstināts risks vairāk šo faktoru dēļ. The side effects again of medicines, or because they've got an immune system that's compromised, they cut their manual dexterity, or they have physical challenges, they may be dementia sufferers, they may have xerostomia, a dry mouth, and sometimes their carers don't really care too much about cleaning their teeth. Un šie pacienti varbūt saistīti ar tādām faktoriem, kā varbūt kaut kādu medikamentu blakus efektu, viņiem varbūt ietekmēt imūnā sistēma, kā arī nav ļoti liela roku veiklība un varbūt kaut kādas fiziskas grūtības, kā arī novērosim demence vai xerostomiju, un kas var gadīties dažkārt arī cilvēkiem, kas viņi jāaprūvē, varētu būt, ka viņi neveic to pietiekoši labi. Orthodontic patients
they have an increased difficulty in cleaning their teeth, and there is an increased level of plaque around. Pacientiem, kam veic ortodontiju, ir diezgan liels grūtības daudzkārt veikt šīs orālās higiēnas procedūras, un tāpēc bieži novērojam palielināt aplikumu daudzumu tur. So in this case also the composition of the plaque is much more anaerobic and there's an increased risk of a decalcification demineralization. Un šajās gadījumos tad attiecīgi aplikumā būs vairāk anaerobi tipa mikrobi un līdz ar to palielināsies demineralizācija un dekalcifikācija. And obviously there are at increased risk of caries and periodontal disease as well. Un, protams, līdz ar to ir palielināts kāries un periodontālo slimību risks. So, with caries, because carbamide peroxide increases the plaque pH to over 8, runājot par kāries, ja lieto šo karbamīda peroksīdu, viņš aplikuma pH paaugstina virs 8. It also increases the salivary flow for at least 2 hours, so if you consider the critical pH whereby you can attack or enamel and dentine are affected, it's 5.3 and 6.2. So during that process, caries cannot take place. It actually can be reversed. Un lietojot karbamīda peroksīdu, arī pastiprinās siekala izdalīšanās un pH vismaz 2 stundas pēc tā lietošanas. Un mēs zinām, ka kritiskais pH priekš kāries emālijā ir attiecīgi 5,3 un dentīnam 6,2. Un tātad visu šo laiku, kad tas tiek lietots, šis var notikt remolizācija un kāries apturēšana. Additionally, the hydroxyl-free radicals that are released that bleach the teeth, they are bactericidal. They will attack the bacteria. Un kas vēl papildus faktors ir, kad šis materiāls izdala hidroksila brīvos radikāļus, un viņiem faktiski ir baktericīda iedarbība. So when we look at gingival health, you are going to be looking at reduced probing depths, you're going to reduce plaque and gingival indices, as well as you're going to change the bacteria that's in the plaque. Un runājot par smaganu veselību, mēs novērosim, ka samazinās kabatu dziļums, aplikums un aplikuma un smaganu indeksi, un kā arī notiks izmaiņas smaganu mikroflorā, aplikuma mikroflorā. Okay. The other thing you need to be aware of is carbamide peroxide also releases oxygen-free radicals, and thereby it actually causes, it promotes the healing and improving gingivitis tissue itself. Un tā kā karbamīda peroksīds izdala radikāļus, viņi veicina dzīšanas procesus, kas nozīmē, ka smaganās mēs novēram dzīšanu un tas veicina viņu veselību. In addition to that, obviously it is bactericidal, so it has a dislodging effect of the bacteria from the biofilm inside the mouth. Un šim materiālam būs līdz ar to arī baktericīda iedarbība, un tas attiecīgi atbrīvos biofilmu no baktērijām. Now, if you add this to the fact that if you're sleeping overnight with this, this is going to be active for 10 hours nearly, if people sleep for 10 hours, but if they sleep for 8 hours, it's going to be active for that long. It is a very, very effective way of actually dealing with improved gingival health. Un, kā jūs saprotat, ja pacients lieto šo kapi visu nakti, tad, attiecīgi, ja pacients guļ 10 stundas, tad šis produkts arī 10 stundas iedarbosies, un, attiecīgi, ja viņš guļ īsāku laiku, tad īsāk. Un šādā veidā tas ir veids, kā var uzlabot smaganu veselību. Please don't think this is a replacement for normal gingival treatment, for normal periodontal treatment. This is an adjunct to it. I use this as a side thing to do for patients to improve my results. Protams, nepārprotiet, tas neaizvieto normālu periodontu ārstēšanu. To mēs uzskatām tikai kā papildus metodu, palīgu līdzekli, lai uzlabotu smaganu veselību. Un to viņš izmanto kā palīgu līdzekli ārstējot pacientus. Right. Let's come to the end of the lecture with a final few slides.
about what things are true and what things are myths. Un jau nu, esam pie lekcijas beigām, kurās aprunāsim par to, ka, kas ir patiesība un kas ir tikai mīti runājot par balināšanu. I'll start by asking this question. Everybody asks, when you're doing home whitening, are you supposed to only eat what's called the white diet, thereby you're not allowed to have tea, coffee, red wine and things like this? Bieži uzdots jautājums ir, vai balināšanas laikā būtu jāēd tā saucamā baltā diēta, kad pacientam būtu jāizvairās no kafijas, tējas un vīna. The answer is no, you don't. You can still eat and drink. Bet atbilde ir nē, jums nav no tā jāizvairās, jūs vēl aizvien varat ēst un dzert. The reason for the myth to start with is in the old days when we used to use the in-surgery products with very high concentrations, they used to dehydrate the teeth. Iemesls, kāpēc šāds mīts ir radies, ir no senākiem laikiem, kad mēs lietojām ļoti augstas koncentrācijas produktus klīnikā un attiecīgi zobi tika ļoti dehidratēti. So what happens with this is when you stop bleaching, there is a potential for liquid to go back inside the tooth to rehydrate it. And if that liquid was colorful, it will make things worse. That's where it came from. Un tas nozīmē, ja zobs ir dehidratējies, tad attiecīgi pēc tam uzņemot kādu šķidrumu, viņš iesūksies intensīvi zoba virsmā. Un attiecīgi, protams, ja šis šķidrums ir krāsojošs, tad notiks intensīvāk šī zoba pārkrāsošanās. Okay. Another thing that we need to be aware of is, can you bleach with orthodontic brackets on? Otrs svarīgs jautājums, vai var balināt tad, kad ir virsū ortodontiskās braketes? Yes, you can, because it goes underneath the brackets and around the size of the teeth. So it's not, you don't bleach and have little areas where it's not bleached over the brackets. Atbilde ir jā, jūs varat balināt ar breketēm, tāpēc, ka balinātājs izplatās pa visu zobu, viņš paiet arī apakšā zem braketes un viss izbalinās. Now, do existing fillings get whiter? Vai eksistējošās plombas paliek baltākas? Well, I'm sure I covered it earlier in a lecture where I showed you that the fillings didn't get whiter. Around the edges of the fillings, they may clean around there, but the fillings do not change color, nor does crowns, nor do veneers. Un šo jautājumu mēs jau noklājām jau iepriekšējos slaidos, kad nē, jūs jau redzējāt, ka plombas nebalinās, varbūt pie malām viņas paliek baltākas, bet ne plombas, ne plāksnītas, ne kroņi nebalinās. Is it true that you have better whitening in adolescents than adults? Vai taisnība, ka labāk balinās tīnēdžeri nekā pieaugušo zobi? Yes, because they have increased permeability in the teeth. There's an increased flux, diffusion flux in younger enamel, which is more porous and more permeable. Atbilde ir jā, jo šie pusaudžu zobi ir caurlaidīgāki, ir palielināta difūzija jaunā emālijā, tāpēc, ka tā ir poraināka un vairāk caurlaidīga. Additionally, they have less acquired stains and less secondary denting. Un, protams, arī papildus viņiem ir mazāk arī papildus krāsvielas un mazāk sekundārais dentīns. And they usually are better at doing things than they're more compliant than older patients. Un viņi labāk arī parasti balināšanā sadarbojas nekā vecāki pacienti. My final slide is really about what I call the wheel of cosmetic dentistry. Un pēdējā slaidā ir tā saucamais kosmētiskās zobārstniecības ritenis. At the center of that wheel, šī riteņa centrā should always be tooth whitening. Vienmēr vajadzētu būt zobu balināšanai. This can be used as a precursor to any of these things. Un to var izmantot kā sākumu visā, jebkurai no tām pārējām lietām, kas ir riņķī. So any form of tooth discoloration, I will always bleach teeth first. Ja ir jebkura veida zobu pārkrāsošanās, vispirms viņš balinās tos zobus. Even if it's very dark stained tetracycline stain at the neck of the teeth.
Pat tādos gadījumos, ja tie ir ļoti tumši pārkrāsojušies tetraciklīna zobi arī pie zobu kakliņiem. Whatever reduction I can get means I cut less of the tooth away when I come to do the restorative treatment. Jo, lai arī kāda, jebkurā gadījumā būs balinošais efekts, un šis balinošais efekts dos to, kad viņam ir mazāk no zoba, būs jānorb, ja viņš pēc tam kaut kādā veidā restauratīvi viņa atjaunos. Any patient that's considering crowns or implants at the front of the mouth, I want to do my bleaching first so that I can match it to the new shade with the crown, not afterwards. It's much more difficult to do it afterwards, as I showed you in that case earlier. Un jebkuriem pacientiem, kas grib kroņus vai implants, vispirms viņš grib veikt balināšanu, nevis otrādi, jo, protams, tas būtu daudz grūtāk, ja pacientam ir ielikt kroņu un implantu, pēc tam dabūt gaišāku krāsu. Invisalign is very, very popular now. And as with Invisalign, after doing Invisalign, we are usually whitening teeth and then we are doing some sort of edge bonding techniques to improve that final appearance of teeth. Tagad ļoti populāra ir Invisalign, un tad attiecīgi pēc Invisalign tad tiek balināti zobi, un tad attiecīgi kādreiz ir pēc tam mazliet viņi jāpieplombē kaut kādās vietās, lai dabūtu perfektu rezultātu. Okay, I think that brings us to the end of our webinar, and I'm happy to take any questions that you may have. Līdz ar to mēs esam nokļuvuši pie beigām, viņš būs laimīgs atbildēt jebkādus jautājumus, kas jums ir. Thank you very much, Munther. I think first of all, we've got some questions on the chat, so we can take those first. If the first one here is from Anda. Is there a difference in tooth sensitivity, depending on whether it is whitened with home bleach with carbamide peroxide at night or home whitener with hydrogen peroxide during the day? I find from experience that the sensitivity is the same in terms of what you experience, but it tends to be more with hydrogen peroxide, there's more sensitivity usually during the day than there is overnight. But that's from experience. I can't remember if there's any actual scientific evidence for that. Šeit bija jautājums par to, vai atšķiras zobu jūtīgums lietojot balināšanu mājās dienā vai naktī. Lektors saka, ka zinātniski pētījumi viņš neatcerās, vai būtu par šo jautājumu. Viņa prāt, pēc viņa novērojumiem no dienas balināšanas varētu būt lielāks jūtīgums. There is another question here, Baiba. Can you see that? The last from... one? Yes. Svetlana, yes. There is a question, from which age can you bleach teeth? Right. Under the European guidelines, you are not allowed to bleach anybody under the age of 18. Pēc Eiropas Savienības regulām nedrīkst balināt bērniem zem 18 gadu vecuma. However, but tenī pat laikā, this applies to Europe, but in the States they have bleached children's teeth from about the age of 8-10 upwards. Bet tā ir Eiropa, bet tenī pat laikā Amerikā zobi tiek balināti pat no 8-10 gadu vecuma uz augšu. And there have been no ill effects. It's only merely a case of the European Cosmetics Directive of 1976 that causes this issue for us in Europe. Eiropā ir citas direktīvas, un tā ir kosmētiskā direktīva no 1976. gada, dēļ kuras Eiropā to nedrīkst darīt. I would suggest you ask your societies or your indemnity agency to ask what you're allowed to do in Latvia, because it seems to be different throughout Europe, but the European guidelines are clear on this.
Bet tās ir Eiropas vadlīnijas, bet tenī pat laikā, acīm redzot, būtu jājautā mūsu vietējām institūcijām, jo starp Eiropas valstīm mēs būtu atšķirības, kas ir atļauts un kas nav atļauts. Okay. We have a question also from Maya. Can you see that, Baiba? Maya, yeah. When you are doing internal bleaching, for how long time may you leave the bleach inside the tooth? Right. Yes. depends on the techniques. This would have been covered in the all day lecture, obviously, but I didn't have time today. But if it's normal internal bleaching, i.e., what we term walk-in bleach technique, you can seal it in I usually see them. You can see them once a week, you can see them twice a week, it's fine. It's not a problem to seal it in there. Okay, but in terms of the inside outside, they are usually done for overnight use. But there's also a technique which I didn't mention there because, again, didn't have time. There is the modified inside outside technique whereby they will change the product every 2 hours. So there's a number of different techniques. It's too much for this lecture to cover all that. Diemžēl viņš nevarēja šo tēmu noklāt, bija paredzēts iepriekšējā lekcijā to izdarīt, bet jo ir ļoti daudz un dažādas tehnikas, un viņas ietver sevi attiecīgi dažādas laikas. Caurmērā, kad viņš ieliek iekšā materiālu un cilvēks iet ar pagaidu plombu, tad pacients redz vienu līdz divas reizes nedēļā. Tad, kad tiek lietot tā iekšējā ārā tehnika, tad, protams, pacients attiecīgi tad guļ ar to materiālu visu nakti. Tā, ka tur ir atkarīgs no tehnikas kādu lietojumu. Question here from Cynthia. Can you explain why teeth sensitivity occurs and why many dentists say that bleaching is harmful? Yes. Bleaching sensitivity, as I covered, is due to what's called reversible. If it's tooth sensitivity we're talking about here, it's caused by a reversible pulpitis, where the product goes inside and reaches, the free radicals reach the nerve. That's what happens, and it causes pulpitis. But that pulpitis is reversible, so like any other sensitivity issue, okay? In terms of whoever says that bleaching is harmful, I'm afraid they are not talking from a scientific point of view. Bleaching is not harmful. Bleaching administered by a dentist and done correctly is never, ever harmful. It is probably the most safest technique to use, anesthetic techniques that we use. It does not remove any tooth substance that is permanent. Again, I don't want to go too much into it because we don't have the time, but at best, it can actually attack the organic contact of the enamel. But as soon as you put saliva on that, it reprotonizes. So it has no irreversible effects whatsoever. Lektors ļoti uzsver, ka šī ir ļoti nekaitīga no visām estētiskajām procedūrām, ko mēs darām, tā ir visnekaitīgākā, jo netiek noņemta nekāda zobu struktūra nost. Tas mehānisms, kā rodas šis jūtīgums, ir tas, kad materiāls difundē iekšā zobā un tie brīvie radikāļi tiek cauri līdz zobu nervam. Un tā rezultātā veidojas atgriezenisks pulpīts, bet kā jau tas vārds pasaka, tas ir atgriezenisks, notiek sadzīšana un nepaliek nekādas kaitīgas iedarbības. Kas varbūt, ko var pieminēt, ir, kad balināšanas rezultātā notiek virsmas deproteinizācija, bet tanī pat laikā, kā siekalas nokļūst uz zoba virsmas, tā šis stāvoklis normālais tiek atjaunots. Un šī balināšana... Ja kāds saka, ka viņa ir kaitīga, tad tas nav balstīts ne uz kādiem zinātniskiem pētījumiem, un balināšana ir ļoti nekaitīga. Great, thank you, Baiba. We have another question from Ramona. When to use ICOM for prophylaxis, before or after bleaching? Right. ICON is not a prophylactic treatment. ICON is a resin infiltration treatment that you use for white spots and these sort of things.
So it's a different thing to whitening. This is an alternative to whitening in these cases. Again, we didn't have time to talk about white spots and how we treat them with whitening, but generally whitening does not whiten white spots. It whitens the background to the tooth and the white spots then blend in. Pagaldi viņš saka, ka Icon nav īsti gluži profilakses materiāls, ka tas ir materiāls, kurš tiek lietots ārstēt balto pleķu bojājumus. Diemžēl mums nebija laika noklāt lekcijā balto pleķu, teiksim, ārstēšanu, bet kas notiek būtībā, ka balinot, mēs nevis balinam pašu balto bojājumu, bet mēs balinam fonu, tas paliek baltāks. Additionally, Icon is actually very, very good product, but it can be used alongside whitening, but not as an alternative to, well, you can use it in certain things, but if those white spots are not not blended in very well, then the Icon can be done. So generally, if you see a case where you want to whiten the teeth, you can whiten the teeth, you can use Icon at the same time, you know, not exactly the same time, but during that course of treatment. But quite often you can do one thing or the other. It doesn't have to be done the same at the same time. Tātad šis materiāls, viņus var tā kā lietot kopā, un viņi nav gluži tā kā alternatīva viens otram, kad var balināt zobus, un tad var izmantot Icon attiecīgi. Tā ir acīm redzot plaša tēma. From Dr. Svetlana, Munther, I wonder whether you could show one more time the slide about whitening toothpastes. While you're looking for that, maybe take the question from Lolita. Baiba, can you see that? Lolita, what time is it? It's right at the end. Right at the end. It's 11:22. Ah, yeah, I see. What is the right way to use Pola office bleacher at the office without use of this lamp, the light? Then you just, what you do is you isolate the gums and teeth, the lips away from the teeth with using some sort of, usually like an Optradam or something like that, and then you merely spread the product across the teeth and leave it on for 15 minutes, take it off, put it on for another 15 minutes, take it off, put it on another 15 minutes. That's all you need to do. If you don't want to use the light, you don't have to use the light. It still works. But patients like the light. Viņi ļoti vienkārši lietot, kas jums jāizdara, jums jāatvelk vaigi un lūpas, piemēram, ar optodami jūs to varat ērti izdarīt, un materiāls vienkārši ir jāuzklāj uz zobu. Jūs attiecīgi viņu atstājat uz 15 minūtēm, pēc tam noņemat nost, atkal liekat 15 minūtes, noņemat nost un vēlreiz liekat 15 minūtes. Un gaisma nav vajadzīga, tas materiāls darbojas arī bez gaismas. Bet bija piebilda, kad pacientiem ļoti patīk gaismu. That's the slide. Un te mēs redzam to slaidu. We have a question from Galina. Then 11:22, Baiba, can you see that? That polar office. From Galina? Yes. Towards the end. iPad brackets Galina. Forgive me, my Latvian is not very good. I would help otherwise. For some reason, I can't. What time you said? 11:22, and it says polar office, and then Viennica is... 11:22, I don't have it. Why don't you just get Galina to unmute herself and ask you the question? Varbūt, ka Galina var uzjautāt... Vai, zin, kāds tur jautājums ir polar office?
Tikais materiāls, ko jūs iesakiet? Ah, okay. Is Pola Office the only bleaching material that you like advise to use? No, no, no. There are a number of products out there, okay? The reason I choose to use Pola Office is because I have been using it for quite a while. I've used, as you can imagine, I've used all of them. It's a very nice product to use. It has a unique mode of action under the new guidelines that we have. It's because of its high pH, it works very, very well. You can use a number of different products, but you need to use a product that you know is going to work from a good company and with proven history and has got some science behind it. So there are a number of different companies that do their own products. The reason I choose to use the SDI product is because it's a very good product to use and it's unique in its formulation in terms of under the guidelines, because 6% hydrogen peroxide isn't that much. But when you actually change and you put some activators in there and make it more pH is higher, then it works better. That's why I use it. Nav tā, ka viņš šeit teikt, ka tikai pola tie SDI materiāli darbotos. Viņš ir daudzas un dažādas arī izmēģinājis. Vienkārši priekš viņa, viņš saprats, ka tas materiāls ir ļoti labs un viņam patīk un viņš ir iedarbīgs. Pie tām jaunajām regulācijām tagad ir tie 6%, kam jābūt ūdeņraža peroksīdam. Un tas nav daudz, bet ar to, ka tam pola materiālam ir augsts pH, viņš līdz ar to šie 6% ir ļoti iedarbīgi. Bet tādī pat laikā, ja izvēlas citus materiālus, ko lietāt, tad vienkārši ir jāsako līdzi un jāizvēlas tādus, kam ir nu, kaut kāda zināma vēsture aiz viņiem, kas ir, teiksim, droši ražotāji, kas viņus ražo, lai būtu pārliecība, ka tas ir kvalitatīvs produkts. And from Jana, we have question, how often can you do teeth whitening for the same patient? You can generally, again, sorry, this is not covered because it was not enough time, but generally, once you whiten somebody's teeth, generally, it's accepted that it takes maybe 1 to 3 years before they need a top-up. Tas, protams, plašs materiāls, ko, diemžēl, nebija laika nokārt šajā lekcijā, bet vispārēji runājot, parasti pēc kāda gada līdz trījiem rodas tā situācija, kad atkal gribas valināt. In terms of the number of times you can do it, you can keep doing it. It's not affecting the teeth, it's not damaging the teeth. The only thing I will say is there are some patients that are bleachaholics, whereby if they just keep doing it, they're so light, the teeth become gray in the end because they're just overdoing it. Faktiski, nu, valināšanu varētu darīt, cik vien bieži grib, jo viņi nav kaitīgi zobiem. Bet tanī pat laikā ir jāatcerās, ir tādi pacienti, kur ir faktiski atkarīgi no valināšanas, un viņi valina un valina, un tas rezultātā notiek, ka tie zobi, kļūstot aizvien baltāk, faktiski vienā brīdī kļūst tā kā pelēk un vairs nemaz labi neizstās. And from Anastasia, please describe in a few words the treatment plan for patients with pre-existing sensitivity after the 2-week use of a desensitizing toothpaste. Do you want to translate that first, Baiba, for those? Jautājums ir no Anastasijas, lai apraksta dažos vārdos to ārstēšanas plānu pacientiem, kam ir tā iepriekš esošais jūtīgums, pēc tam, kad viņš šīs divas nedēļas ir lietojuši šo desensitizējošo zobu pastu. That is impossible in a few words. Viņš saka, ka nav iespējams to dažos vārdos izdarīt. But generally, you would desensitize their teeth by getting them to wear desensitizing agents in the trays, and then checking on a daily basis if they still have sensitive teeth. Tātad vispirms jūs viņi lietos šīs kapes ar desensitizējošo šo materiālu, bez tam jau jūs uz ikdienas bāzes pārliecināsties par šo jūtīgumu, ka tas vairs nav. And then I would start to introduce the whitening once they don't have the sensitive teeth. Then I start to introduce the whitening an hour a day, and then increase the amount depending on what sensitivity they have. Tad attiecīgi, kad ir pazudis šis iepriekšējais jūtīgums,
viņš pamazām ieviestu valināšanu pa vienai stundai dienā, un tad atkarībā no rezultātiem vai parādās atkal kāds, vai neparādās jūtīgums, šo ilgumu pamazām palielinātu. Hopefully, if I'm invited back to do an all-day lecture there, we can really go into a lot of detail with this. Hopefully in the future when we don't have COVID. Viņš saka, cerams, ka nākotnē, kad nebūs COVID, kad būs iespēja izdarīt garākai lekcijai visu dienu, kur viņš ļoti labprāt šo tēmu izskatīs sīkumos. Thank you. We have a question here from, just got three more questions, I think we've got time for that. From Lolit here, Baiba, can you see that one? At 11:30, so Thank you for the question, for the answer, but for how long time after bleaching in the office can you repeat this bleaching in the office again? If the patient has no sensitivity issues, and they need further bleaching, i.e. to finish the course, you would do it maybe 2 weeks later, something like this, but if it's just that they want to top up, then it'll have to be whenever they need a top up. So it could be a year later or 3 years later. Atkarīgs no situācijas, ja nav jūtīgums, tad var, teiksim, divas nedēļas pēc tās iepriekšējās balināšanas, ja jāturpina un gribas dabūt baltāku efektu. Ja tas ir vajadzīgs vienkārši, lai, tā kā ir bijusi atkal krāsas atgriešanās un atkal gribas piebalināt, tad attiecība pēc vajadzības vai tas ir pēc gada vai pēc trījiem gadiem. Thank you, Baiba. And the final question I think here is, how can I bleach very transparent teeth, or shouldn't I bleach, or couldn't I bleach? It's really difficult to explain this here because I need to show you some things in front of you, but there is a test whereby you can get the patient to put their thumb behind the tooth and see if the translucency is gone. If the translucency is gone, then you can whiten these teeth and then you can put an opaque type of composite behind them. Or you could consider veneers for cases like that. But really, I need to sort of show you, it's very difficult like this. Diemžēl, tā, lai sīkumos izskaidrot, būtu ļoti labi vajadzīgi slaidi, lai kaut ko parādītu, bet ir tāds tests, ko var izdarīt, ka pacients aiz šī, ja ir caurspīdīgi zobi, tad pacients noliek savu īkšķi aiz zoba, un jūs skatāties, vai pazūd šis caurspīdīgums, un attiecīgi tādiem pacientiem var veikt balināšanu un attiecīgi pēc balināšanas uzlikt opakeri un tas tad dos to rezultātu. Otrs šiem pacientiem var tad apsvērt iespēju taisīt plāksnītes. Thank you, Baiba. To just conclude then, we have many good offers from DAB on the complete range of tooth whitening products from SDI, from the Pola products, from Pola Office Plus, Pola Day, Pola Night, Pola Luminate. So please do check that out. And I'd like to thank Munther very much for an excellent lecture and for Baiba for translating this morning. And thank you to everybody that participated in this. And thank you very much for your questions. Liels paldies visiem par piedalīšanos un paldies par jautājumiem. Viņš gribētu atgādināt, ka dabā ir pieejams ļoti plašs piedāvājums ar SDI balināšanas produktiem, gan mājas balināšanas, gan ofisa balināšanas produktiem. Un paldies Munturam par lekciju. We hope to see you in Riga very soon. We look forward to that. Thanks again to DAB, to Beata and her team for organizing this lecture. Have a lovely weekend and keep safe. Un mēs ceram, ka Munters varēs atbraukt vēlāk jau uz atkal garāku lekciju pie mums. Un paldies visiem par uzmanību un lai visiem jums skaista nedēļas nogala. Un paldies Dabam un Beātei par organizēšanu. Thank you from me to SDI and Beata DAB.
And especially thank you to Baiba for doing such a lovely job. And it looks like we're a good double act. Thank you. Tātad arī no Munthera paldies dabam un SDI par organizēšanu un paldies arī lektu tulkotājiem.